Sazināsimies ar daudziem dažādiem mūziķiem Latvijā. Un šeit ir dažādi tehniskie risinājumi. Mums pašiem šis ir milzīgs izaicinājums. Protams. Un tas, ko pastāst, ko mums rāda aizkadra cilvēki ik pa laikam. No šobrīd mēs risinām lietas, lai sazinātos ar šiem te mūziķiem. Nu, mums tikko parādīja ziņu, ka Markus Riva lejupielādē Zoom aplikāciju. Tā kā, nu jūs un saprotiet. Otrā ziņa bija... Ozols sola tūlīt būt. Jā, tā kā nu tāds ir tas ir tas tiešais pievienotā vērtība. Un neskatās. Kas atgriežas? Kur atgriežas? Rīgā atgriežas! Jā! Vecgads savējiem. Latviešu hiti. Kurai platformai? YouTube. Un mēs arī pamājam mūsu TikTok skatītājiem. Čau visiem, redzēju, ka daļa no jums arī ir pieslēgusies TikTokā. Lūgums tad doties uz YouTube, jo tur tad norisinās galvenā komunikācija. Un arī Ryanair dāvanu voucheru izspēle notiks YouTubeā. Tā kā, ja jums ir interese pēc kādas dāvanu kartas no mūsu sadarbības drauga un partnera Ryanair, tad droši dodamies uz YouTube kanālu, jo tur tad varēs atbildēt uz konkursa jautājumiem. Jā, es gan gribu pieminēt mūsu aizkara cilvēkiem, vai jūs esat pārbaudījuši, kā YouTubeā jūs izskatāties, kā mēs YouTubeā izskatāmies dotajā brīdī. Jā, superīgi, jo mūsu bildi rādās ķebrēni. Jā, draugi mīļi, galu galā atgādinām to, ka tie, kas varbūt nezinu, Radio Latviešu hit ēterā visdienas garumā skan gada top 100 ar latviešu dziesmām. Visas tās dziesmas, kas ir patikušas jums, jūs esat par tām balsojuši vai izmantojot EHR aplikāciju vai EHR.fm. Un tad tas viss šobrīd ar smalku, strateģisku sinus-hosinus algoritmu tika novest līdz tam, lai atskaņotu dziesmas tādā secībā, kur tad ir bijusi gada vērtīgākā dziesma. Laikam visu uzzinās radio ēterā īsi pirms 16:00, ja es nemaldos. Jā, aptuveni šajā laikā arī varēs noskaidrot. Nu, mēs zinām top 5-nieku. Stāstam jums jauktā secībā, bet nu, atkārtošu vēlreiz. Ozols, tevi blakus man. Soundpoets, rituāls. Dons, tavs pieskāriens. Dons un Rolands Čē brīnišķīga diena vai Kato laika mašīna. Tad viena no šīm dziesmām ir numur viens, pārējās tad iekļaujās top 5-niekā. Šo tad jūs varat dzirdēt un noklausīties Radio Latviešu hiti ēterā. Bet es domāju, kamēr mēs vēl gaidām, vai ne? Kamēr... Mēs gaidām, jā. Bet tātad šodienas live laikā mēs apspriedīsim mūsu top 5 kā to pateikt, pozitīvās lietas, sasniegumus, notikumus un arī top 5 neveiksmes. Jā, respektīvi, izstāstīsim, kas tad ir tās 5 lietas, ar kurām mēs paši tiešām lepojamies, un lepojamies nevis tādēļ, ka mēs tikai paši tās izdomājām, bet ar jūsu iesaisti mums izdevās novest līdz galam foršas un radošas idejas. Tā, mēs skatāmies, ka šeit mums ir Markus Rīva pieslēdzies, tā... Marku, tu mūs dzirdi? Čau! Superi, klau, draugs, mīļais! Stāsti man, kur tu esi, ko tu dari? Ir vecgada diena? Ir vecgada diena. Es esmu mašīnā, es esmu ceļā uz lielveikalu un man māc lielas bailes, kas tur notiks. Jo jānopērk ir pīrādziņi, jānopērk ir mandarīni. Mums arī pīrādziņi ir sapirkti. Nu, pasāk, kur un ar ko tu svinēsi šodien? Es jaunajā gadā parasti strādāju, līdz ar to arī šovakar es strādāšu, es būšu klusajā centrā vienā vietiņā, kur sauc A-Drop bar un ceru... Protot, ka placements aizgāja. Ļoti labi. Nē, nu piekāpiet, jā, ja kāds grib sagaidīt jauno gadu tepat Rīgā, uzspēlēsim hits no šī gada, no 89. un no 95. Tā kā es domāju, ka būs jautri, būs forši cilvēki apkārt, un man liekas, jaunais gads ir tas laiks, kad vajag to kārtīgi nosvinēt. Ziemassvētki ir tas vairāk ģimenes lokā, bet jaunais gads tad vajag izdancoties un papriecāties kārtīgi. Es tev pilnīgi piekrītu, es arī šodien kārtīgi izdancošos mazā prinča koncertā. Lau, Markus, skaidrs, ka mums divās tomēr atskatīties vēl uz 22. gadu. Pastāsti, kas ir tava lielākā 22. gada izgāšanās? Mana paša personīgi izgāšanās, es nezinu. Man vairāk varbūt tāda vilšanās globāli. Aiziet!
kaut kādām lietām, kas, protams, varbūt nav tā pati oriģinālākā atbilde, bet tas, nu, ja mēs tā mazliet aizņem tādā nopietnākā sarunā, tad, protams, ir sāpa par Krieviju un Krievijas agresiju. Tā ir viennozīmīgi gada vilšanās manā dzīvē, jo tas arī mani tik ļoti skāra un tāpat kā mums visu, un Krievijā es pabeidzu savu mūziķa karjeru. 24. februārī es pieliku punktu tam visam, un Ukrainā šobrīd uzstāties arī vairs nevaru kādu laiku, un tas kaut kā ierobežoja to visu arī man darbību šogad. Bet es ceru, ka nākamais gads sakārtos visu, un mēs atgriezīsimies jau kādā tādā draudzīgākā vidē visapkārt pasaulē. Nu, prieks, jā, ka tu pieminēji, es domāju, ka tas, ko tu teici, tas daudzus kolektīvi mūsu skaru. Mēs droši daudz esam viens prāts ar tevi sacīto. Bet lai mēs nedaudz atkal tādu prieku ieviesu šajā sarunā, mums ir vēl viens jautājums tev. Varbūt var pastāstīt, kas tomēr ir tavs pats foršākais notikums šogad. Nu, kaut kas, nezinu, no visas sirds, par ko tu priecājies, kas notika. Īsumā tie notikumi ir tik daudz, un es skatos, ka Instagramā teikt, visu laiku tur visu apskatus un saliek bildītes un video. Es neko tādu neesmu paspējis izdarīt, jo es tikko vakar atgriezos no Islandes, kas bija iespējams tāds gada viss episkākais ceļojums man, un tas man ļoti iedusmoja un pārsteidza. Tas bija ļoti skaisti, iespaidīgi, un varbūt tas ir tāds visspilgtākais notikums no šīta gada. Kaut gan arī šogad man tik ļoti daudz uz kaut kur sanāca ceļot. Tas bija diezgan lielu laiku arī Amerikā, kur es ierakstīju vairākas dziesmas. Un jau nākamā gada, jau janvārī, es laidīšu ārā jaunu dziesmu, kur es nofilmēju, ierakstīju Los Angelesā, tur nofilmēju videoklipu. Līdz ar to esmu ļoti, ļoti priecīgs, ka tas drīz ieraudzīs dienas gaismu un arī tā muzikalitāte. Un radīšana, tie ir top arī tādi notikumi manā dzīvē, jo tie parasti saistās arī kaut kādu emocionālo brīdi tādā personīgā dzīvē. Super, es ceru tevi redzēt pie sevis raidījumā pirmā dzirdēšana, kur mēs runājam par jaunajām dziesmām un atskaņojumiem pirmskaņojumiem dziesmām, bet varbūt pēdējais, ko gribu tev pieminēt, nu, mēs ar Tomu gribam tev palūkt, varbūt tu vari pateikt, kādu novēlējumu Radio Latvijas šīt klausītājiem. Nu, tāds novēlējums 2023. gadā mūs visiem būt laipnākiem, priecīgākiem un saprotošākiem vienam pret otru, jo tā ir tāda lieta, par ko es aizdomājos gada nogalam, uznāca kaut kāds, nezinu, tas nebija depresīvs noskaņojums, vienkārši sāk domāt par to, kas vispār notiek, un tad es arī piepusēju par to, ka sabiedrība ļoti bieži pēdējā gada laikā ir bijusi arī ļoti agresīva, un līdz ar to man gribas, lai mēs esam saprotošāki viens par otru, laipnāki, mazāk lietojam visādas pī vārdus, kas TikTokā vienkārši parādās katrā 4. TikTokā, un tad man liekas, mums jābūt visiem gaišākiem cilvēkiem, un tad ir tā pasaule automātiski arī kļūt gaišāka. Markus, milzīgs paldies tev par viediem vārdiem, paldies, ka tu radi iespēju pieslēties mums Zoomā šajā tehniskajā, tehnoloģiskajā laikmatā. Mēs arī no sirds Radio Latviešu hita vārdā vēlam tev priekpilnu muzikāli bagātu nākamo 23. gadu, un lai tev forši aizvadīt veco un sagaidīt jauno. Super, paldies jums. Jums arī tāpat visu to labāko, un tad jau tiekamies jaunajā gadā. Paldies tev, čau! Tā! Draugi mīļie, jau rindā mums stāv nākamais mūziķis, un tas ir neviens cits kā Ozols, kurš šobrīd Liepājā ir mēģinājumā un ir izbrīvējis laiku, lai pieslēgtos šeit tiešraidē podcastā Vecgads savējiem. Hei, hei, hei! Čau! Jūs ar manim runājat? Ar tevi! Jā, ar tevi, čau! Čau! Tas stāsti Ozols. Paldies tev arī. Kur esi, ko dari, kur atrodies? Es tagad eju uz Rīgas cirku, uz mēģinājumu. Man tūlīt tās mēģinājums ar Jelgavas Bigbendu un Kristīnu Prauliņu. Un tad jāuzmēģina, jāsaprot, kā tas viss būs. Viens mēģinājums bija, bet ar vienu bišķiņu pa īsti vajag vēl bišķiņu pirms paprojot arī uz vietas paskaņot visu to lietu. Nu tātad, tu tāpat kā Markus sagaidīji savu jauno gadu arī darbā, vai ne? Man liekas, ka tieši pusnaktī nebūšu darbā, man vairāk pēc pusnakts, kad visi jau būs iesilūši, tā kā es paspēšu ar visiem kopā
izšaut kādu šampītu vai kaut tādu, un tad jau jā, un tad jau viš vēlāk izdarīšu tās lietas, kas man dažreiz sanāk. Wow, mēs zinām, ka 22. Gads daudziem mūziķiem un arī Latvijas iedzīvotājiem kopumā ir bijis raibais. Mēs gribētu, lai tu izstāsti vienu lietu, kas tev ir bijis vai nu baigā izgāšanās vai baigā vilšanās. Aha, baigā izgāšanās, tā. Es, kad jūs pirms tam uzdevāt jautājumu, es domāju par globālām vilšanās un izgāšanām, bet par savējām jāpadomā ātri par savējo. Tā. Vilšanās. Man liekas, kad kas tur bija. Nu, labi, tur zini, kā nav ko akmiņus. Tieši man personīgā vilšanās, manā kaut kādā pieredzē. Vai kā māksliniekam, vai ko es novēroju. Kas tev pirmais nāk prātā, tu arī saki, es domāju. Tu vari iet globālo, ja negribi personīgi izklāties. Jā, globālā vilšanās laikam ir tā, nu, es domāju, kas visiem ir, kā saka, vilšanās, tāpat nav vilšanās, tas ir, es domāju, kad, nu, traģēdija, zināmā mērā, tā ir, kas notiekās tagad Ukrainā, tā kā, nu, es domāju, tas, tā ir tā, es domāju, ka noteikti lielākā vilšanās, tas, kad 24. Februāra rītā mēs, nu, sapratām, ka tās vairs nav tikai runas, ka tie ir notikumi, es saku, nu, tie, tas, kas notiek Ukrainā un tā tālāk. Tā kā, es domāju, ka noteikti, nu, tāda globāla vilšanās, tā bija lielākā. Tā nav jautra vilšanās, bet, nu, tā visa, es domāju, skar mūsu ikdienā arī, ja mēs nejūtam to tieši, tad mēs jūtam caur inflāciju un visādiem vēl citiem aspektiem to visu, kas varbūt ir mazākais samērā ar to, ko Ukraiņi piedzīvo to tā brīdī. Jā, nu, jāteic, ka gan mēs, gan arī došiem daudzi radio latviešu šī klausītāji un arī daudz mūziķi, tā skaitā Markus, kurš mums brīži ar mums runāja, ir vienasprāts šajā. Bet, lai nedaudz mēs tā pozitīvā gaisotnē to varētu pārvērst, mums ir nākamais jautājums. Kas tad ir tava šī gada foršākais notikums? Foršākais notikums? Jā, par ko tu priecājies? Foršākais notikums, nu, vispār, es domāju, tas ir visiem, kas ir kaut kādā šou biznesā, visi, kas to nodarbojās, tas, kad, kad beidzās šī tā, nu, dīkstāve, COVID 2 gadu dīkstāve beidzās un beidzot tās plūžas atvērās un bija ļoti daudz pasākumu, bija pārpildīta vasarā, es domāju, gan man, gan citiem māksliniekiem. Un es domāju, ka tie, kas skatūs stāv, nu, tā skatū, viņiem ik pa laikam ir nepieciešami, ja tur ilgāk laiku neesi, tu bišķi tāds, tā kā, neteiksim, paliec ļēngans, bet, nu, tā ir tāda, tā kā, nu, savu veidu narkotika, teiksim, tā, nu, tā kā, tā iespēja, kad šogad bija iespēja daudz, kur uzstāties un atrādīt sevi un redzēt arī cits mās, tās tie bija tie lielākie svētki, zinām, mērā. Uz tāvo koncerts arī jāpiemina, kur, nu, es arī biju, es redzēju, tas man arī liekas super liels notikums, tā kā. Jā, uz tāvo koncerts noteikti arī, es domāju, ka viens no tādiem zīmīgākiem brīžiem šī gada, teiksim tā, hip-hop kalendārā lokālajā noteikti, jā. Nu, un tavs novēlējums radio Latviešu hiti klausītājiem. Ei, nu, dzeriet tēju ar ingvaru, neslimojiet un lai jums spētiņš un enerģijā un ticība tam, kad 23. Gads būs labāks par 22. Jo, nu, globāli 22. Tādās politiskā līmenī, es domāju, viņš nebija tas pats foršākais. Es ceru, ka nākošais gads būs uz pozitīvāks nots. Kā novēlu visiem piedzīvot 23. Gadu labākā gaisotnē nekā šīs gads bija. Paldies, Devozos! Arī mēs to vēlam priekpilni un muzikāli bagāti 23. Gadu un noteikti tiekamies atkal EHR ēkā uz kādu foršu podcastu un gaidām tavas jaunās dziesmas, lai radio Latvijas šīt klausītājiem būtu kam repot līdzi. Un mēs jau slēdzamies lēnu latgaliešu repam. Slēdzies šodien TV3 iekšā, tur būs pirmas kaņēmas vienai leģendārai latviešu dziesmai, no viens leģendārs latviešu grupas, un vai ir nākies šokar uz cirku, mēs būsim Jelgavas Big Band Moksim. Čau! Super, Ozols, paldies tev! Čau! Nu ko? Un skatāmies jau, ka... Kas tam mums ir? Nākamie rindā jau ir pieslēgušies latgalīšu reps. Čau, puiši! Būs jāieslēdz skaņa, lai jūs dzirdētu. Tā, kā skaņa ieslēgt. Tur redz, vajadzēja latgaliski rakstīt, es tā domāju. Puiši nesaprata, jā. Jā, ir rekurīt. Čau! Ir! Nu! Kaut kāds košs latgalis. Vasali šudini, jē! Vasali!
Nu, ko, draugi, mīļie, stāstiet, kur esat, ko darat un kā sagaidīsiet jauno gadu un aizdīsiet vecgadu? Jūs neticēsiet, neskatoties uz to, ka izskatās, ka mēs esam kaut kur pazemē, bet mēs arī esam Liepājā. Jā, jā, jā. Kas notiek Liepājā? Šogad priekšplānā tomēr ir izvēlēt šī jaukā pilsēta apburošā, kur atrodas pie jūras, un viņu sauc kā nekā Liepāja, un tā ir ļoti magiska vieta. Izrādās Ozols pa mūsu pēdām iet, jā. Nē, zini, kā izrādījās, ka Ozols ir Rīgā, bet Dons ir Liepājā. Redz, kā izrādījās. Nu tad, kā? Sorry. Nu, ko viņš pastāstē, tad ar ko kopā, nu, Liepājā to mēs sapratām, bet ar ko kopā jūs pavadīsiet šo jauno gadu? Šo jauno gadu mēs pavadīsim kopā ar tuviem cilvēkiem, viennozīmīgi, bez kuriem mūsu ikdiena nav iespējama, tāpēc... Tāpēc arī galdiņā būs uzklāts tikai rosoliņš, tiļķi kažokā un nedaudz ikri. Drusku kaviārs. Jā, kaviārs, jā, tā mums viņu arī saucam Latgalē. Klau, draugi, mums ir... Identiski jautājumi visiem mūziķiem, ar kuriem mēs šodien sazināmies. Un liels paldies, ka jūs atradāt iespēju sazināties ar Radio Latvijas šī klausītājiem. Pastāstiet, kas ir jūsu 2022. Gada lielākā izgāšanās? Nu, Didzi stāst. Didzi! Nu, kas tu bija to policiju izstāst? Nē, labi, policija nerunās. Ok. Labi, es domāju, ka lielākā izgāšanās ir tāda, ka mēs atkal neuztaisījām savu lielo koncertu, kuru mēs gribam tagad izdarīt nākošajā. Tāpēc, jā, mēs atkal nesadūšojāmies un... Un aicinam visus nezināmā datumā, bet nākošajā. Jā. Būsim. Jā, vēl viena izgāšanās tāda. Es lielākā izgāšanās, kad es domāju, kas varētu būt. Jā, es aizgāju mācīties uz zīlēšanu, un labā ziņa, es izmācījos. Tāpēc, ja kas, rādiet savu plaukstiņu, pagadāt jau mieķi. Jā. Nu, piķis. Bo būs, jā, divas sievas, divi bērni. Jūs arī gribu. Ok. Nu, oiši, labi, nu par izgāšanos dzirdējām. Tagad varbūt pastāstiet foršāko notikumu, kas jums šogad ir bijis. Nu, bijāt pie manas raidījumā, nu tas noteikti ir viens, bet kas vēl? Tas notika ar mani tieši, tas notika stundu atpakaļ. Es tikko veikalā man uzprasīja dokumentus. Kā redzat, man ir kaut kur 47, jā, bet man uzprasīja dokumentus. Jā. Es izskatos uz diviem gadiem jaunāks, es jau sapratu, tas arī labs notikums. Bet kāds ir jau? Man priekš to, ka šogad, nu, labākā ziņa ir tāda, kad visu vasaru bija koncertos, mēs atkal tiekamies kopā ar mūsu klausītājiem, un mēs varam ceļot, un mēs varam atkal brīvi kustēties, mēs vairāk nenesājam kaut kādas maskas un vispārējais, jā, un tāpēc, jā, tas ir superīgi. Es ceru, ka nākošais gads būs tieši, precīzi, vēl labāks. Jā. Nu, tad... Atcerējos, kāda ir šī gada mana, varbūt, personīgā izgāšanās. Draugi, mīļie, neslimojiet daudz. Es esmu šogad ļoti daudz slimojis, kā nekad. Jā, viņam bija viss COVID, viss kaut kas bija, jā. Tā, ka, draugi, mīļie, 2023. Nevienam neslimot, nenēsāt maskas un dzīvot skaisti. Jā, veselību ļoti svarīgi. Tieši tā. Tas nozīmē, ka jau novēlējums Radio Latvijas šī klausītājiem ir no jums izskanējis. Savukārt, tas, ko mēs vēlām jums, saglabāt savu Latgales šarmu, turpināt iepriecināt gan Radio Latvijas šīti kolektīvu un kopsumā visus Radio Latvijas šīti klausītājus ar to, ko jūs darāt, jo galu galā man šķiet, ka tieši latgaliešu reps savā ziņā nes tādu folkloru, kura ir ļoti, ļoti nevis specifiska, bet īpaša, jo latgaliešu valoda taču galu galā, nu viņa taču iet visam pa priekšu. Latgaliešu nebūtu mūsu valsts kā tāds. Un tāpēc, nu sirds ir nu latgaļis. Latgaļīšu reps. Laimīgi jaunā gadu jums! Laimīgi, čapuši! Nu ko, dargie tiešais skatītāji, šis ir podcasts Vecgads savējiem. Kārtīgi ar visiem izrunājāmies. Nu, jāteic, es zinu, kas mums stāv rindā, bet mēs... Bišķiet paturēsim vēl viņus gūstā. Tie ir mūzīka grupa, bet mums ir šis, tas jums jāpastāst savādāk. Baigi, tāpēc no zvana uz zvana, no zvana uz zvana. Es pilnīgi
saguru šajā visā sarunu virpulī, bet nu, jāsāk ar to, ka mēs Radio Latviešu Hiti šogad priecājamies par daudz lietām. Protams, sāksim ar to, ka mums ir stacija gan Rīgā, gan visā Latvijā. Tas ir galvenais notikums, ko mēs vēlamies minēt kā vispriecīgāko ziņu, jo tagad ir iespēja mūs dzirdēt, dzirdēt latviešu mūziku, dzirdēt Latvijas izpildītāju dziesmas un vienkārši priecāties un klausīties savējos. Bet es domāju, kad būtu laiks pirmajam video, kuru mēs varētu integrēt šajā tiešraidē, sakiet aizkadra cilvēki, vai jūs esat gatavi palaist pirmo video? Super! Laižam, skatāmies! Kas atgriežas? Kur atgriežas? Rīga atgriežas! Jā! Klausies radio Latviešu hiti, klausies savējos! Radio Latviešu hiti ienāk Rīgā un visā Latvijā. Klausies savējos! Nu, es ceru, ka tagad jūs sapratāt ar kādu sirdi, dvēseli un sajūtu, gan mēs paši šo zīmolu Radio Latviešu hiti nevis esam radījuši, bet principā nu, viņš piedzīvoja savu renesansi, jo tiem, kas nezina Radio Latviešu hiti, jau no 2007. Gada bija dzirdams savulaik, tas skanēja radio. Frekvencē tieši gan tajā laikā man šeit šaucās Latviešu radio. Tad šī te stacija savu zīmolu spēku audzēja EHR internetā, pēc tam EHR aplikācijā, un tad, kā jau Elī pirms brīža minēja, šobrīd jau fantastiskās lielās 8 pilsētās Radio Latviešu hiti ir dzirdams. Elī, varbūt tu vari nosaukt pilsētas? Jā, tad pilsētas ir sekojošas. Rīga, 101. Frekvence, Valmiera, Cēsis, Smiltene, Limbaži, Liepāja, Jēkabpils un nu jau tagad arī Rēzekne. Un sazinājāmies arī ar Latgalīšu repu, tad viņi ir mūsu, tātad, nu kā to teikt, ziņas nesēja arī Latgalē. Vēstneši Latgalē. Tā kā, tāpēc arī bija puiši tikko ar mums sazvanē. Nu, esam ļoti priecīgi, ka tagad esam visur dzirdami. Bet, nu, kā nekā, tad kāpēc mēs šeit esam šovakar? Gan tāpēc, lai atzīmētu superīgu vecgadu ar savējiem, ja vecgads savējiem, priekš jums, mūsu mīļie Radio Latviešu hiti klausītāji, skatītāji. Un mums šogad sadarbības partneris ir Ryanair. Nu, jāpiemin, ka visiem jāpieslēdzas YouTube platformā, lai piedalītos foršā konkursā un laimētu kādu no diviem dāvanu voucheriem 100 eiro vērtībā. Bet iepriekš pastāstīšu jums, un varbūt Tom, tu nemaz to nezināji, ka tu vari rezervēt lidojumu neaizmirstamām brīvdienām uz daudz un dažādiem galamērķiem, jau pat sākot no 20 eiro. Cik zīmīgi, kad Elī to saka man, jo tas ko es secinu un ko tu šiem padomāji daudzi šobrīd vecgada tiešādi skatītāji, sanāk, ka Toms katrs brīvdienas aizmirst. Paldies Ryanairam par to, ka viņi ir neaizmirstams ceļojums. Nu jā, un daudz un dažādi galamērķi, Venēcija, Brisele, Helsinki un vēl citas, gan sezonā no janvāra līdz martam ir iespējams tātad iegādāties pa 20 eiro summā. Nu ko, nu vēl pastāstīšu, protams, mums ir foršs sadarbības partners, es ļoti priecājos par to, ka mums ir draudzība ar viņiem. Tuliņ jau būs arī konkursa izspēlē, bet es pastāstīšu par interesantu notikumu. Tātad šis te zīmols ir ļoti populārs un aktīvs sociālajos tīklos, un viņi ļoti daudz satura komunicē nu, par kaut kādām mūsdienīgām aktuālām tēmām. Nu, es parādīšu jums bildi, jūs tu saki, vai tu zini, kas tas pa vīrieti, un arī mūsu skatītāji var teikt. Šāds te vīrietis ir redzēts? Ah, James Gordons, tas ir viens no smieklīgākajiem televīzijas šova. Vadītājiem. Jā, viņam ir late night. Late night show, jā, late. Late night show, jā. Kaut kā tur bija. Jā, nu ko, nu kas tad parādījās Ryanair Twitter kontā? Šāds te postiņš. James Corden banned from Ryanair. Tie, kas nezina angļu valodu, pastāstu, viņš ir nobanots no šīs avio kompānijas. Patiesībā šis viss ir viens liels joks, jo Ryanair komanda, sociālo tīklu komanda ļoti sako līdzi visām aktualitātēm. Un izrādās bija notikums, kur James tika, nu, varētu tā teikt, nobanots no kāda restorāna. Nu, attiecīgi viņi reaģēja, izmantojot šo pīķa haipu.
Tas ir man šķiet ļoti strateģiski gudrs Mārtiņa Gājiens. Un, ja jūs iesiet Rainer Instagram kontā. Jā, Twitter. Twitter kontā. Instagram un daudzos citos kontos. Arī pēc tam pastāstīšu vēlāk par TikTok un arī parādīšu. Bet kopumā ļoti priecājamies, ka Rainer šis mūsdienīgais zīmols ir mūsu sadarbības partneris. Un es domāju, ka mums tagad jāsazvanās ar mūsu nākamo viesi, kas jau ir pieslēdzies. Un tad arī... Domāju, izspēlēsim konkursu, vai ne? Jā, es nezinu, vai šaukt šķiet, bet es zinu, ka Liepāja šim sazvanam ir tuva. Emīl, čau! Čau! Vēl 2022. gada pēdējo dienu. Sanāk, paspējām! Jā, nu kā jau tu pats zini, ka šis ir vecgads savējiem, ļoti žēl, ka mēs neredzam Maratu kadrā, bet mēs ticām, ka viņš domās ir gan ar mums, gan ar Radio Latviešu klausītājiem. Stāsti mums, kur esi, kur atrodies, ko dari. Nu, kur esi, mēs laikam redzam. Jā, mēs pagaidām vēl gan es mašīnā, kā es smējos pēdējie dārza, darbi ir apdarīti un varam doties iekšā kārtīgās svinībās, bet jā, esmu Liepājā, tāpēc visiem sveiciens no Liepājas, vējš gan puš, lietus ir mazāk, bet es domāju, ka būs izdevies vakars. Nu, un kur tad šovakar svinēsi? Vai ģimenes lokā, vai strādāsi, vai kāds ir plāns? Nē, šogad tiešām būs atpūta, strādāšana šogad nesenāks, un gribētu teikt tā, būšu ar savējiem. Jā. Būšu ar savējiem, būšu ar ģimeni kopā, tā kā tādas mazas svinības, bet būs jaudīgi. Vau, tu vari parādīt, vai Liepājā ir sniegs? Es to parādīšu, kā Liepājā ir laiks. Vau! Klausies, tas ir šis fantastiskais dzintars. Lielais dzintars, tieši tā, nu zin, kā bija jāapstājās, tā kā ikoniskā vietā, lai sajustu to Liepājas garšu. Klau, nu, skaidrs, ka gads ir bijis raibais, bet kā jau mēs bijām visus, ar kuriem mēs sazināmies informējuši, mēs spītīgi gribam noskaidrot, kas tad ir bijusi vai no grupas mjūzīk, vai no tava personīgā 2022. Gada lielākā izgāšanās. Starp citu par izgāšanos ir, es pat biju aizdomājies, ka varētu būt šāds jautājums, jo nu, tas parasti diezgan interesē. Un es noķēru sevi, kad Tu, bet es gribētu teikt, ka gads ir bijis pat diezgan veiksmīgs. Lielas izgāšanās. Neatceros, mēģināju iztukot, bet tiešām neatcerējos. Līdz ar to es esmu pat ļoti priecīgs, jā, ka gads ir pagājis diezgan veiksmīgi un tādā pozitīvā zīmē. Ir, protams, bijuši kāpumi kritumi, bet tādas tiešām laikam lielas izgāšanās pat nav bijušas. Tā kā tas tā ļoti labi. Bet, labi, nu kas tad ir otrs jautājums? No, pretēji, kas ir foršākais notikums, kas tev šogad bija? Foršākais notikums, zinu, laikam tā sajūta būt klātienē, būt dzīvajā un spēt koncertēt, kā tas notika šogad. Diezgan droši vien tāda klasiska lieta, neko nepārsteigšu, bet tiešām pēc visas mājasēdes pauzes un pēc visiem ierobežojumiem tā tiešām bija lieliska sajūta būt uz skatuves un redzēt visus cilvēkus, kur tiešām nāca uz koncertiem, baudīja, atpūtās un priecājās par to, ka mēs varam būt kopā. Līdz ar to tā noteikti ir tāda mana šī gada tāda pozitīvākā lieta. Bet starp citu es atcerējos par to negatīvo lietu. Man ir dzimšanas dienas tajā jūlijā. Kurā jūlijā? Mēs 7. jūlijas. 7, ļoti skaists skaitas. Un mēs ar ģimeni bijām aizbraukuši uz Disneylandu, uz Franciju. Un tagad jau iet trešā diena, mēs esam pa Disneylandu iztaigājušies, un vakarā ejam tagad skaistās svētku vakariņās. Un svētku vakariņās es sāku saprast, ka nu, nedaudz tāds pureklis nāk virsū, kad jau drab ķermenis nesaprot, kas notiek. Beigās es biju noķērs vai nu kādu vīrusu vai nezinu ko, ar gigantisku temperatūru visu savu dzimšanas dienas nākties nomocījos negulādams vispār un pataisno lidmašīnā no rīta, lai lidot apakaļ uz mājām un dotos uz koncertu. Tā kā dzimšanas dienā viss bija saplānots. Tā skaisti un pašā vakarā tad kārtīgi dabūja arī vīrusi. Jā, tā kā tā varētu būt tāda izgāšanās, teiksim tā. Wow. Jā, un man ar citu gadu palika. Klausies, stās skaidrs, ka šie, kas ir vērtīgi, ka tu biji kopā ar ģimeni. Tas visticamāk, tas tās sajūtas padarīja nedaudz patīkamāks, ņemot vērā augsto temperatūru. Bet mums ir vēl viens lūgums tev savā un grupas zīk vārdā. Pateikt vienu foršu novēlēm radio Latvijas šīt klausītājiem un vecgads savējiem tiešais skatītājiem. Novēlēt noteikti grib visiem veselību. Tas ir laikam pats primārākais, īpaši
tagad un šajos laikos, jo nu, mēs te slimojam katrs uz visām pusēm. Pats primārākais ir veselība, noteikti mīlestība, bez tās jau mēs nekur neliksimies. Un starp citu mīlestības dienā, 14. februārī, mums ir mūzika. Jums skaits, ir noslēgts. Koncerts! Jā, jā, līdz ar to visus mīlētājus aicināt visus ciemos pie mums. Un, es būšu, noteikti, es būšu. Super, prieks dzirdēt. Un noteikti es novēlētu visiem darīt, mēģināt un iet uz tiem saviem sapņiem. Un galvenais tiešām darīt, jo tikai darot arī mēs pie kaut kā nonāksim. Līdz ar to būt tādiem uzņēmīgiem un nebaidīties no tā, uz ko mēs ejam. Un es domāju, ka pils piemērs ir jūsu novadnieki grupa Bermuda divstūrs, kur šajā gadā mums pierādīja to, ka tu tikko iestājies bērndārzā un hops skoli jau pabeigt ar fantastisku koncertu pēkšņi arēnā Rīga, ka koncerts bija pārpildīts. Tāpēc pasveicinu arī savus novadniekus. Mēs savukārt Radio Latviešu hitu vārdā un šīs tiešais vārdā vēlam grupai mūzīk tiešām panākumiem un muzikāli bagātu 2023. Gadu ar prieku uzņemsim. Jūs, lai ar mūsu rupauriem varam sasniegt savus klausītājus, jo viņi vienmēr ir priecīgi jūs dzirdēt. Laimīgi jauno gadu! Laimīgi, čau! Jā, nu tie, kas mums tāpat kā ir pieslēgušies, dargie tiešais skatītāji, ir jums kopā šodien ir Radio Latviešu ētera personība Eli. Visā savā krāšņumā. Un, protams, Tomas Barons Lūķis, kas ir gan mūsu EHR Life podcastu vadītājs, gan arī zīmola brand manager. Ar angliski sakot. Anglicismus. Jāteic, jā, mēs pat cik nedaudz nobīt bija sākumā, mums ir jāsteidzās lieliem soļiem uz priekšu, un man šķiet, kad ir pienācis laiks pastāstīt, izgāšanās mums šobrīd ir, ja? Mums ir izgāšanās. Radio Latvieši hiti gada izgāšanās. Tātad mums katrā pozīcijā, gan priekam, gan izgāšanās, ir piecas lietas, kuras mēs gribam izstāstīt. Tās nav tā kā topā sarindotas, bet mēs vienkārši gribam tās atstāstīt. Tā. Nu, jāpiemin, ka tā tad runājām par pozitīvo lietu, kas ir par pozitīvo lietu, kas ir tā tad tas, ka mēs skanam nu jau gandrīz visā Latvijā, vēl dažos reģionos netik skaļi, bet tik un tā skanam, bet nu, ja jāpiemin, tad kaut kas negatīvs nedaudz, jeb izgāšanās, tad mēs šogad mēģinājām tīpaši vasarā paspēt būt visur. Nu, mēs mēģinājām, jo tie koncerti un mūsu Latvijas mūziķi ir tik super aktīvi, ka mēs mēģinājām braukt uz lielkoncertiem, uz Bermuda divstūru koncertu. Dominā bija milzīgs pasākums, kur uzstājās mūsu pašu latviešu mūziķi. Nu, un daudz un dikti šie notikumi bija. Un viņi bija tik daudz. Ka bijām visur, bet neparādījām visu. Un tā ir tā sāpe. Jā, nu es tiešām, kā Radio Latviešu hita seja, braukāju visu laiku uz dažādiem pasākumiem, bet mūsu YouTube kanālā var skatīt tikai pāris video, kur es biju. Jo mums arsenālā ir palikuši vēl, nu es teiktu, es nezinu, nu 4-5 pasākumi, kur vispār... Lieli, milzīgi, ar daudz un dažādām integrācijām, ar foršām intervijām. Un tāpēc šobrīd vienu arī gribam jums parādīt. Trešo video mēs būtu gatavi jums tieši šobrīd tiešādē vecgades savējiem, lai jūs to noskatāties. Nu, skaisti! Nu, bet, protams, nu, tā čaļa atdāk vienkārši tāds vienkāršs ritms, bet tā... Un, labi, Čēnums, es atvienos par savu tiku, bet vienkārši tā kā vecis ar lielākajām olām nodzied vienkārši. Tad šeit viņa atnāk. Miltus iepuši. Tu vispār esi slēpis kādreiz dēgumu? Nē. Līdz ar to arī esam gatavi paslēpt pāris dāviniņas, vai jūs varēsiet braukt tās meklēt. Bet nefilmējiet, tas ir noslēpums. Skatieties šovu kopā ar Elektrum, enerģija, kas rodas dabā, draudzībā, Latvijā. Circle K, visu, ko radām, mēs radām tev. Latvijas valsts meži aicina atpūties dabā. Nu ko, nu redz, tāda mums gāja, un tā ir tikai maza daļa, kuru mums neizdevās jums parādīt. Bet laiks ir nepielūdzams, un tiešai vecgads savajiem turpinās, un es pilnīgi mūstu, es jau zūmā redzu, ar ko mēs runāsim. Un tā ir viena fantastiska, es teiktu, dīva Latvijas lieliskajā latviešu mūzikā, nevien cita kā Samantīna. Samantīna, čau! Samantīna, tu mūs dzirdi, tā mums ir bišķīt kaut kā tas, es redzam tevi stopkadrā šobrīd. Tā, tagad redzam labāk. Čau! Jā. Čau, Samantiņ, stāsti!
kur esi, ko dari un kādi plāni šim vakaram? Super, tas nozīmē, ka tēvu zeme tevi nejutīs šajā dienā, bet jāteic, gan mēs jau pirms tevis runājam ar daudziem mūziķiem un mums tiešām gribās saprast, kas tad ir bijis tas tavs, nu nevis negatīvais notikums, bet kas ir tā tava šī gada lielākā izgāšanās vai kaut kas, kas tev ir sagādājis lielāko vilšanos? Es nevarētu teikt, ka tā ir izgāšanās, bet vilšanās gan. Es domāju, ka es nebūšu diezgan tāda oriģināla ar savu atbildu loģiski. Es nevaru nepieminēt to, kas šobrīd notiek pasaulē un, un vēl joprojām turpinās viss. Bet, ja man jārunā par tādu, nu, vairāk personīgu lietu, mana tāda gada novalē vilšanās ir tā, ka vēl joprojām nikna, ka vēl joprojām man jaunā diezgan vēstule tev nav bijusi Spotify, un man nav atbildes kāpēc. Kas tur notiek? Varbūt ir ielikuši Ziemassvētki, bet esam attaisnoti. Tā ir mana tāda personīgā vilšanās gadījumā. Bet kā tas tiek risināts šobrīd? Tu komunicē ar Spotify? Kāpēc viņi tur neatrodas? Nu, es komunicēju ar savu agregātoru, nu, bet izskatās, ka tā komunikācija šobrīd ir vienpersoniski, uzdod jautājumu teikt, un atbildišu nav. Un, bet es mēģinu tā, domāt pozitīvi, kā vienmēr saku, look from the bright side, un gan jau, ka cilvēki vienkārši veņot savu piemstrāku galvu. Nu, runājot par pozitīvo, tad varbūt pretēji, kāds ir pats foršākais notikums tev šogad? Šogad man tūkšanas bija tāds liels pārmaiņu gads, es par visus ļoti pateicīgi, bet visvairāk jau par lieliem ceļojumiem. Man bija iespēja šogad pabūt gan Peru, gan Korejā, gan Indijā, un tā ir neaizstājuma pieredze. Jā, par Indiju jau mēs nedaudz, es dzirdēju raidījumā pirmā dzirdēšana, kur Elīka, pie kuras tu viesojies, un man patika tas feedbacks, ko es sajūtu no malas. Un Elī man zvana un saka, Klaus Samanta bija atnākus, viņa tāda apgarota, un tad es saprotu priekš tevis, ka Indija darbojās. Tas ir forši. Tieši tā. Es pat tieši ilgāk mēģināšu to sevi arī noturēt šo sajūtu. Un to es arī gribu vēlēt visiem jaunajā gadā, 2023. Gadā, atrast sevī to laimes dirkstelīti un atrast arī par veidu, kas to jums sniedz. Un tad iespēju šo dirkstelīti, šo liekmiņu ultivēt lielāk, lai būtu iespēja dalīties ar visiem tajā siltumā, tajā mīlestībā. Un kā es nepagūstoši saku, neaizmirstam par savu emocionālo stāvokli un savu mentālo stāvokli, par to ir ļoti, ļoti daudz jādomā. Tikpat daudz, kā mēs pieršam uzmanīšam fiziskiem ķermeņiem. Nu, viedi vārdi, savukārt mēs, gan Radio Latviešu Hīta vārdā, gan arī visu tiešais skatītāju vārdā, vēlam tev muzikāli bagātu 23. Gadu, lai rodas idejas, ko rakstīt, lai tas viss pārāk skaistās kompozīcijās. Lai vārdi ir viegli un dzejniekam vārdi nav jāmeklē. Un lai tas viss pārāk klausītāji, mēs noteikti tevi gaidīsim ciemos, ko līdz ir kaut kas jauns un laimīgi tev jauno gadu. Super, paldies, bučiņās, laimīgi, ja tā. Tā. Jā, nu, jāteic, vispār izaicinoši visu šī procedūra. Nu, man tiešām liekas... Super izaicinoši, un man beidzot ir jāpasaka, ka mums ir laiks mūsu sadarbības partnera un drauga Ryanair konkursam. Visi tie, kas mūs skatās TikTokā, visi tie, kas mūs skatās Facebookā, aicinu doties uz EHR YouTube kanālu, jo tur ir iespēja laimēt Ryanair dāvanu voucheru 100 eiro vertībā, tā kā droši dodamies uz YouTube kanālu. Un tūliņ izskanēs konkursa jautājums. Atbildi uzreiz pareizo mēs neteiksim, pat ja viņa būs parādījusies YouTube čatā, sagaidīsim brīdi, kad mēs paziņosim konkursa uzvarētāju. Bet nu ko, nu tad laiks konkursa jautājumam. Konkursa jautājums skan šādi. Cik vietas ir Ryanair lidmašīnā?
Bet mēs esam nedaudz šo konkursu sarežģījuši, ņemot vairāk, ka vouchera vērtība ir 100 eiro. Nu, es domāju, priekš šī foršā zīmola tas ir krietns žūksnis. un jā, tātad mēs esam sarežģījuši to, ka viņiem ir četras dažādas. Ja man šķiet, ka četras, jā, bet katrai ir dažāds vietu skaits. Mēs esam izvēlējušies vienu konkrētu lidmašīnu, un jums ir jāatmin pareizi YouTube komentāru sadaļā uz jautājumu. Cik vietas ir mūsu izvēlētajā Ryanair lidmašīnā? Nu, darbojieties, un kaut kādā brīdī mūsu aizkadra čaklie ruķīčs čekos līdz pareizās atbildes, un kaut kādā brīdī tad arī mēs jums paziņosim, kurš tad ir pirmā vouchera ieguvējis. Pēc tam atgādinām, ka mums būs vēl viens konkurss un identiska balva. Identiska balva, protams, cits jautājums. Tā, es zinu, ka mums aizkadrā vēl ir 4 minūtes, un Dons mums slēdzās klāt, bet es domāju, ka mēs ātri varētu izstāstīt Radio Latviešu hīti vēl vienu gadu prieku. Jā, viens no priekiem arī ir tāds, ka šogad esam nedaudz pārgājuši tādā kā televīzijas formātā. Jau sen vispār EHR mediju grupa nav vairs tikai radiostacija, bet multiplatformu tāds uzņēmums, un mēs esam redzami gan YouTube, gan arī televīzijā šogad. Un ļoti daudz mums bija arī video tiešraides, un viena no tām bija mums Zelta mikrofona laureāta koncerts. Tiešām fantastiska pieredze. No Jūrmalas raidot tiešraidi, kur arī atspoguļojās portālā Jauns LB, liela koncerta ģenerāla mēģinājuma aizskatuve, nu un, protams, visspilgtākais ir kampaņa Noķer Mersi. Kas tas tāds bija? Lūksim aizskatra cilvēkiem piekto video uzspēlēt, lai nedaudz atsauktu atmiņā, kā mums tur gāja. Mēs sargāsim šito Mercedes, jo ir informācija, ka mums viņa taisās nolaupīt pa ceļu. Tagad notiksies tas, kam ir jānotiek. Tas ir vēl viens spilgts notikums no 2022. Gada Radio Latviešu hiti dzīvē. Bet vecgads savajiem turpinās, un Elī, ko mēs esam sazvanījuši? Mums ir superīgs viesi šovakar, tas ir Dons. Čau! Gribas uzreiz jautāt, kas un kā, nu, bet galvenais jautājums, kur tu šobrīd atrodies un kā tu sagaidīsi jauno gadu? Esmu Liepājā, un Liepājā jauno gadu burtiski sagaidīšu skatuves. Mēs sāksim spēlēt 23.11. Un nobeigsim jau nākamgad. Šogad sāksim, nākamgad beigsim koncertu. Tā kā. Super, kas tas pa koncertu? Vai cilvēki var pirkt biļetes un paspēt tevi ieraudzīt? Biļetes pirkt nevajag, rožu laukumā, koncerts. Visiem liepājniekiem, liepājas ciemiņiem, kur vēlas sagaidīt jauno gadu Liepājā, mēs spēlēsim šokar. Mēs pirms brīža runājām ar Emīlu no grupas Mjuzīku, viņš stāvē pie lielā dzintara. Varbūt viņš kaut ko ir sajaucis, varbūt viņam arī vienkārši pateikt, ka jādodās ir uz rožu laukumu.
Es piezvanīšu Emīlam pēc mūsu sarunas, paprasīšu, lai viņš nāk tad uz koncertu. Klau, 2022. Gads skaidrs, ka ir bijis pasaulē ļoti smags nefošākajā formā. Bet varbūt tev pašam ir kāds, nu, kaut kāda, nezinu, lielākā negatīva vai lielākā neveiksme, kur tu gribētu izstāstīt vai varētu izstāstīt Radio Latviešu Hītu klausītājiem un tiešraides skatītājiem? Tādas neveiksmes salīdzinoši uz visu tā pasaules notikuma fona ir mikroskopisks un pilnīgi tādas mērnišķīgas. Tā kā es domāju, ka viss šis te notikumu gaita ir mainījusi mūsu ikdienu un mainījusi arī mūsu domāšanu. Tā kā es domāju, ka un ceru, ka nākamgad viss tas murks būs aiz muguras un Ukraiņu uzvarēs. Un, tā kā es kaut kā esmu pārliecināts, ka tā būs. Nu, jācer, protams, tas ir neprognozējama. Tā. Šeit mēs noteikti esam vienas prātas, gan kā mēs paši, kā tiešraides vadītāji, droši vien kopsumā arī visi Radio Latviešu Hītu klausītāji. Bet tagad nedaudz pārstāstamies, pacenšamies uz to pozitīvo. Kas ir tavs 2022. Gada lielākais prieks? Droši vien jau, ka koncerti, tie, kur ir bijuši šogad un tie, kur būs šogad, un tā tikšanās ar klausītāju. Tikšanās un pēc visa tā Covid murga, ka mēs varējām ielpot svaigu gaisu un ielpot arī pasākums, tas bija tas saviļņojošākais. Un es atceros, ka Siguldā pēc pirmā koncerta es vienkārši saļimu un sāku raudāt, jo tās emocijas bija nu noturētas. Un tā kā tagad tāds vīns un tad sprāga vaļā, tā kā korķis. Un tā kā es esmu priecīgs patiesībā, ka man bija iespēja piedzīvot tādas emocijas un jo tādos miera apstākļos jau tas nebūtu bijis iespējams. Jā. Tā kā... Ļoti, es dzirdu pilnīgi tas sajūtu to. Es dzirdu, ka nāk šis viss no sirds. Un, manuprāt, mēs jūtamies diezgan līdzīgi, ka mēs kā radiostacija bijām ilgi sēdējuši, gaidījuši to brīdi, kad varēsim būt ēterā. Un tā arī nu, no kopš jūnija arī esam ēterā. Nu, Klau, bet ir viena lieta, kura mums tev ir jāpasaka. Droši vien tie, kas klausās Radio Latviešu Hītu šobrīd un tur gada top 100. Nu, viņi pirmo vietu uzzinās tikai ap pulksten 6-7, ja es nemaldos, bet galu galā ir viens mākslinieks, kurš bija pirmajā vietā šajā gadā, top 100. Vai tev ir nojausma, kurš tas varētu būt? Nu, gan jau kāds no mūsējiem. Mhm. Viņš gan jau ir savējais. Savējais. Es tagad mēģināšu paskatīties vēsturē. Es pieļauju, ka pēc koncerta Siguldi, es nemaldos tā bija, ka viņš uz emociju pamata saļima, jo beidzot varēja koncertēt. Jā, un tas ir neviens cits kā Dons, un vai tev ir nojausma ar kuru dziesmu? Nu, pagājušajā gadā man bija divas dziesmas, viens kopdarbs ar Rolandu Če. Jā, un otra? Brīnišķīga diena, otrs tavs pieskāriens, Mārts Pujāts teksts, līdzautors un Kīms producents, jā. Pirmā vieta, Radio Latviešu Hīti, wow. Top simtniekā. Don, mēs tev apsveicam, lai tev dāvana šī šajā gadā no mums, un paldies radio klausītājiem, jo viņi nosaka šo topu, viņi balso EHR aplikācijā, un viņi iesaistās balsojumā EHR.fr. Wow. Paldies, Mīš, paldies, EHR klausītāji. No sirds apsveicam, un tad es domāju, ka nākamgad mēs tiksimies gan koncertos, būsim klātesoši vēl vairāk, un arī gaidīsim tev ciemos pie mums uz studiju. Es ļoti labprāt. Aiciniet, es būšu klāt. Super. Lai tev laimīgs un priekpilns un muzikāli bagāts 23. Gadsdana. Paldies. Paldies jums arī laimīgi jauno gadu. Laimīgi jauno gadu. Atā. Nu, redziet, dargie tiešais skatītāji, jā.
programma daļa, iespējams, mums nedaudz bakstīs, kāpēc jūs to izstāstījāt, bet, nu... Bet es domāju, nu, ja bija iespēja parunāt ar Donu aci pret aci burtiski, kas man vēl nekad nebija izdevies, un tev to bija? Nu, bija gan, savulaik atceros vienos radio viņos, kuros es arī strādāju ilgus gadus, tur gan mēs ar viņu parunājumu, un es arī izstāstīju foršu stāstu. Toreiz mēs uztaisījām muzikālu rītu, un Dons pie mums atnāca, un negaidot mēs viņiem likām dziedāt. Un jāteic, tā sajūta, ko viņš nu pat minēja par saļimšanu un raudāšanu, tas, kā Dons toreiz mums izdziedāja, mēs tur sēdējām studijā, mums visiem asars racīs. Bet mēs esam par foršām sajūtām un sarunām šī vakara raidījuma ieturos, un es zinu, ka pēc 10 minūtēm mums pieslēgsies Singapūras satīns, viens no galvenajiem personāžiem. Yep. Bet līdz tam mums ir daudz, kas vēl jāizdara. Nu, es domāju, ka jāsāk, ar ko sāksim? Nu, it kā jau mums ir zināms kāds, kurš savā īpašumā iegūs dāvanu voucheru 100 eiro vērtībā no Ryanair. Jā, bet varbūt, kamēr pirms mēs to izstāstām, mēs varētu izstāstīt... Radio Latvija šī gada izgāšanos ar 4. Numuru. Tā. Nu, te es laikam uzņem šos virsvadību. Jāteic, tiešām fantastisks projekts. Tas arī mēs izgājām nevairs tikai no tiešraidēm atspoguļot foršs raidījums un koncerts ar foršiem māksliniekiem, bet mēs uztaisījām televīzijas šovu, kas saucās Braucam. Kas tad bija Braucam? Braucam bija šovs, kura laikā mēs automašīnā, nebis mēs, bet mūsu dargā kolēģi dziedātāji Kato, uzņēma dažādas mūziķas un ar viņiem kopā devās uz dažādām interesantām Latvijas valsts mežu vietām slēpt dārgumus, pa ceļam runājot un stāstot foršas lietas, uzdziedot un visā citādi, fantastiski alējoties. Kādēļ mēs to pielikām pie izgāšanās? Mēs esam atklāti savās sarunās gan pret savu klausītāju, gan arī kolektīvas kopumā. Mums gāja ļoti sarežģīti ar saucamo produkšanu. Bija daudz un dažādas līkstas, un tas bija ļoti tāds muskuļus audzējošs projekts. Es domāju, kad ir vērts arī paskatīties mums 4. Video, lai jūs saprastu, kas tas ir par raidījumu. Tam bija 8 sērijas, un jūs noteikti tos varat atrast arī EHR Radio Latviešu Hit YouTube kanālā. Lūdzu 4. Video, lai nedaudz atmiņā atsauktu, kas tad bija raidījums Braucam. Nu skaisti! Nu, bet protams, nu tā čaļa atdāk vienkārši tāds vienkāršs ritms, bet tā... Un labi, čēnos, es atvienos par savu tikmu, bet vienkārši tā kā vecis ar lielākajām molām nodzied vienkārši. Tad šeit viņa atnāk. Miltus iepuši. Tu vispār esi slēpis kādreiz dāgumus? Nē. Līdz ar to arī esam gatavi paslēpt pāris dāvaniņas, vai jūs varēsiet braukt tās meklēt. Bet nefilmējiet, tas ir noslēpums. Nu ko, vecgads savējiem turpinās, tiem, kas nu pat kā mums ir pieslēgušies, iespējams TikTokā, lūdzu, ašik naši dodamies uz EHR YouTube kanālu, jo tikai tur jūs varat ne tikai redzēt mūsu, bet arī Latvijas mūziķus, ar kuriem mēs sazināmies. Eli, man šķiet, kad ir svarīgs uzdevums. Nu ko, nu tad pirms brīža mums bija konkursa... Pirmais konkurss no diviem ar mūsu draugu un sadarbības partneri Ryanair. Un jautājums bija sekojošs. Tātad, cik daudz vietas ir kādā no Ryanair lidmašīnām? Precīzu tātad Boeinga numuru mēs neminējām, jo viņiem ir daudz un dažādi tipi, bet jums bija jāizdomā un jāatrod, kuru tipu tad mēs domājām un kāds ir vietu skaits. Esmu gatava paziņot pareizo atbildi, un Toms paziņos galveno uzvarētāju, kurš savā īpašumā iegūs šo te voucheru 100 eiro vērtībā, lai lidot ar Ryanair. Tātad, kas tad bija lidmašīna, kuru mēs izvēlējāmies? Tātad, mēs izvēlējāmies Boeing 737-800. Nu, un cik tad ir vietas šajā lidmašīnā? Pareizā atbilde ir 189 sēdvietas. Nu, un jāteic arī, ka pirmais, kurš EHR YouTube tiešaides čatā ierakstīja pareizo atbildi, ir neviens cits kā? Kubons. Kubon, mēs tevi apsveicam, mēs ar tevi sazināsimies pēc tiešaides, bet visticamāk, nu, būsim godīgi, voucher tu varēsi saņemt jaunedēļ, jo ticam, ka arī tu pēc svētkiem. Jā, gribēs forši, tā teikt, nosunēt. Nu jā, nu tad vienu konkursu voucher mēs esam izlozējuši, mums ir paredzēts vēl viens konkurss, tā kā noteikti tie, kas ir TikTokā vai Facebook platformā, pieslēdzaties YouTubeam, lai varētu skatīt un atbildēt arī uz konkursa nākamo jautājumu, pēc brīža to dzirdēsiet.
Pirms mēs turpinām ar Krivenči, grupas Singapūras Satīns dalībnieku un arī Pāļa Bazara fantastiskā YouTube šovu vadītāju, es domāju, ka ir vērts mums ieskatīties vēl vienā Radio Latvijas šīta gada priekā. Pastāsti savas sajūtas. Nu, ja tu runā par radio Latviešu hiti, jauna strīma, jeb mūzikas kanāla atklāšanu, kas ir Latviešu repa hiti, tad tas, manuprāt, vispār repa komūnai Latvijā ir milzīgs notikums, un mēs esam ārkārtīgi priecīgi, ka mūsu kolēģi šo strīmu, šo mūzikas kanālu ir izveidojuši. Tad Toma vadībā notika YouTube tiešraide, arī TikTok tiešraide, kur tad šo mūzikas kanālu prezentējām. Jā, un jāteic, mums gāja fantastiski arī šo podcastu, jūs varat noskatīties EHR YouTube kanālā, bet es domāju, ka šeit, lai video, tas, ko mēs darījām... Lai video runā par pats par sevi. Un uzreiz pēc video mēs sāksim sarunu arī ar Krivenči. Lūdzu, sesto video! Klausies savējos! Maucam! Ok, maucam! Karska bimini, te paliek karska bimini. Heiterā gaļiem kā BBC un šorots visiem maniem minimi. Man sauc Ancis un tu klausies Jā, ok, vēlreiz 3, 2, 1. Čau, man sauc Ancis un tu klausies Radio Latviešu hit. Jā, tad tikko bijām savu koncertu. Sorry, amazing. Kā tu jūties būt uz lielās skatuves? Bija ļoti liels prieks redzēt piepildīt mainstage vietu, arī to, ka ne tikai līdz skaņotāju būdē, bet redzēt, ka aizmugurē vēl cilvēki stāvēja tālumā, tā kā liels, liels pūles. Drusiņ satraukums, tā kā tāda atbildība, jo tik pa brīdiem skaties, un tu aizmirsti, ka jādomā par mūziku, tu domā, tā kā es šeit nonācu un kāpēc tie cilvēki tur stāv, un tas brīžiem izsita no līdzsvara, tā kā man drusiņ, man liekas, vēl ir jāprot ar to sajūtu ar lielo publiku, bet kopumā, protams, sirreāli un superīgi publika šodien. Sajūtas mošpitā, es biju pirmo reizi savā dzīvē mošpitā, ja pēc nais, kaut kas vispār nebijis, bet mūsu sauklis ir klausies savējos. Pastāsti, tu klausies savējos? Jā, protams, ka klausot savējos. Es neesmu tagad šobrīd dzirdējis pēdējos pāris latviešu repa ieraksts, bet beigsies pozitīvs, tam man jāklausās. Gustavo tikko iznāca klips, kurā es arī tevi redzēju. Jā, pareizi, Gustavo ir apakaļ. Es vēl tikko redzēju kaut kādā. Tevi dzirdu, līdzāk būsim gaisā. Čau. Ai, dārgie tiešai skatītāji, neviens cits kā. Es gribētu tevi saukt tiešām par multimākslinieku. Tu esi multimākslinieks, mēs varam tevi tā saukt. Freelancers tu esi, ja? Vai ar Kasparu Bindemani? Klaus, stāsti, kur tu esi, ko tu dari un kādi plāni šim vakaram? Es zinu, kādi viņam plāni ir. Kur tu esi? Nu, es zinu, ka mēs tiksimies Mazajā princī pēc 12. Snaudi, ja to tā varētu nosaukt, lai man pietikt enerģijas vakaram. Un šovakar es būšu pa lādījumā, es spēlēšu savu pirmo ever DJ setu, ko es nekad neesmu darījis, es no pirmo reizi darīšu. Un es domāju, ka būs baigi krūts pasākums. Es ļoti ceru, ka tur būtu... tur ir soldauts laikam, tur nemaz biļetes vairs nevar dabūt. Tā kā būs cilvēku. Un pa plato arī nekādi? Plato vakaru? Pa plato. Varam pa plato vakaru. Kaut kā varbūt var iesnīkot iekšā, ja ir ļoti vīļi, bet es nezinu. Jā, tur jāskatās. Kādi jums plāni? Cik ilgi jūs vēl būsiet darbā? Kāpēc jūs strādājat vispār šodien? Tāpēc, ka darbiņš jāmīl. Darbiņš jāmīl. Un jāmīl arī ir savs klausītājs. Skaidrs, ka mēs tiešām gribējām apkopot vienu vietu Latvijas mūzikas eliti. Nu, tā kā liels prieks, ka jūs daudz esat tam piekatuši. Paldies. Labas mūzikas elite. Es nemāku notis daug. kurš darēs blūperim pēc tam? Ļoti labi. Klau, Krivenči, skaidrs, ka 22. Gads mums visiem ir bijis dažādās krāsās krāsots. Kas ir tavs 22. Gada? Vai tava lielākā vilšanās vai izgāršanās? Oh, wow! Vispār viss 2022. Gads ir viena milzīga vilšanās, šis nebija pārāk labs gads,
Tieši tāpēc nākamais viņš noteikti nevar būt sliktāks. Es tā uzskatu, viņš noteikti nevar būt sliktāks. Bet kopumā, kas bija laikam, es domāju, ka gada sākumā tur bija viena izgāšanās pēc otras, tā kā tur aizgāja domino efekts, kur tu nevar īsti pinpointot, bet kura lietiņā vairāk nobruka. Kaut kāds stulps notikums šogad noteikti varētu būt, es neiedziļināšos detaļās, kur tas bija, bet tātad mums bija privāts koncertiņš viens. Vienā dzimša... Elzbeta bija tur! Jā, man liekas... Es tur biju, jā. Ofisa ballītē, jā, bija viens tāds koncertiņš, kur bija jāperformē ļoti svarīgi. Un mēs kaut kā bijām, es biju sācis laikam krietni par ātru sildīties priekš tā koncerta. Nu tā, ka krietni par ātru, tāds trīs stundas jau iepriekš sāku tāds jautrs palikt, vai ne? Un tad, kad bija, tā, ka bija jābūt koncertam, tad tu vienkārši pusi iet uz fonogrammas, tu atpaliec aptuveni no visa bīta. Bet labākais tas, ka visi cilvēki tieši tādā pašā mēslā kā tu, neviens baigi nepiepisē, jūs esat tādā aptuveni. Vienlīdz. Es arī sāku sildīties krietni par ātru, un rezultātā darbiņš bija jāmīl arī nākamajā dienā tādā stāvoklī, kā visi bija. Pareizi, tā bija darba diena, tā bija kaut kāda vispār trešdiena. Tā bija trešdiena. Ārprāts, skulba. Skaidrs, ejam tālāk. Nu, un pretēji, labi, nu, šī tāda smieklīgā izgāšanās bija, bet pretēji varbūt nu, tāds pats foršākais notikums, kas tev šogad ir bijis. Es noteikti pats foršākais tas, ka es pavasarī izgāju rezervas karavīra apmācības kursu Alūksnē. Jā. Mēs redzējām sasīšos. Domāju, absolūtais gada highlights un labākā pieredze un tiešām tāds baigais prieks par to, un tas noteikti bija gada labākais moments. Un tagad es domāju, ka nākamo mēs iesāksim vēl labāk, mēs ejam ar tiem pašiem džekiem, kuriem tur iestājos, mēs janvāri ejam uz zemessargiem tālāk iestāties, cik tālāk. Super, tas, tu vai tā kā viens vai jūs ejam grupas sastāvā? Mēs bijām ar Čomu no grupas Nokio, ar viņu divatā, un tad mēs tur iepazināmies vēl ar tādu džeku Dāvs Mārtiņš Daugavietis. Viņš teiet ir Saimā, un viņš ir vēl sporta komitejas vadītājs. Viņš tika ievēlēts no šitā jaunā sasaukuma. Un tad mēs izveidojāmies, mēs trīs esam tāds mūsu core bariņš, vai ne? Viņš ir krūts džeks, mums tik labas attiecības izveidojās, un tad mēs iesim trītā tālāk uz zemessargiem. Tā kā tā, es domāju, jāiesāk gads arī diezgan labi. Nu, un runājot par gada iesākumu, varbūt vari pateikt kādu novēlējumu mūsu klausītājiem nākamajam gadam? Jā, es novēlu, lai kādi jūs būtu, esiet cilvēki beigās, esiet cilvēcīgi, vai ne? Jūs varat būt ar saviem untumiem, jūs varat būt savām kaprīzēm, visi, neviens nav perfekts, bet esiet cilvēcīgi, vai ne? Nesiet tur krūti, nesiet tur ambiciozi, nesiet tur riebīgi, vai nesiet... vienkārši pārspīlēti, neiedzeniet sevi kapā no tā, lai kādam kaut ko pierādītu, esiet vienkārši cilvēcīgi. Tas ir pats labākais, kas var būt. Es domāju, ka šis ir ļoti jēgpilni, un daudziem to mūsdienu sabiedrībā vajadzētu ņemt vērā. Bišķiņ, jā, jo jūs jau paši zinat, mēs visi esam tajā žurku skrējienā, tajā dinamiskajā dunā, tu esi tādā ķēdē, kapur ķēdes mehānismā ierauc, un bieži vien skrienot vienkārši aizmirst tādas basic elementāras lietas. Plus tagad, kad visi pārsvarā dara datori, AI attīstās visu laiku vēl tālāk, man ļoti patīk čatot ar tiem artificial intelligence chatboxiem. Tagad, kad attīstīsies vēl krūtāk, esiet vienkārši cilvēki. Man liekas, tas ir foršākais, kas var būt, esiet cilvēki. Es tev piekrītu. Nu, super, paldies, ka pieslēdzies, paldies, ka sazvanījies, tiekamies vakarā. Un galu galā arī, lai tev 23. Gads ir jēgpilns un bagāts ar daudziem krāšņiem notikumiem, un mēs noteikti viņā tiekamies. Paldies, mēs noteikti tiekamies. Ar Elis, bet laikam tiekamies jau vēlāk. Jā. Čau, paldies tev. Čau, lai jums foršs vakars. Čau, paldies tev arī. Nu, ko, dārgie tiešai skatītāji, tie, kas tāpat kā ir pieslēgušies raidumam Vecgads savējiem, šis drīzāk ir podcasts, tie, kas mums skatās TikTokā, droši, ašik, naši, uz kurieni? YouTube. Tie, kas mums skatās, tieši tā, tie, kas mums skatās Facebookā, ašik, naši, kur? Nu, arī uz ar YouTube, jo tur notiek visa balīga, tur mēs sazināmies ar Latvijā imiļotiem mūsdiem, nu patrunājam ar Grivenči, un tūlīt pat jau arī uz stāvo.
Nu, bet ir laiks, man šķiet, ja ir bez Ryanair šis viss nebūtu izdevies. Tieši tā. Nu, tom atgādināšu jau otro reizi tev, ka rezervē lidojumu neaizmirstamam ceļojumam tikai par 20 eiro. Precīzāk 19,99. Tad iedomājies, ja voucheram šim, ko vien jau laimē viens skatītājs, 100 eiro, tas nozīmē 5 ceļojumi. Nu, ja tu lido viens, nu, es lidotu viena, tu bet varbūt ar savu draudzi, mums ir vēl tieši tā. Nu, ko, nu, tad laiks komerc pauzē sadarbībā ar Ryanair, mūsu superīgo sponsoru, ko varat redzēt gan eglītē, gan mums uz galda, tad jāpiemin, ka kur pazuda mans runājamais teksts. Jāpiemin, ka tā tad variet rezervēt lidojumus no 20 eiro. Varat lidot gan uz Ryanair uz Venēciju, Briseli, Helsinkiem un vēl daudzām citām pilsētām. Šis te īpašais superīgais piedāvājums ir aktuāls no janvāra līdz pat martam. Tā kā droši ieskatāties Ryanair.com mājaslapā, kur arī varat iegādāties šīs te biļetes. Nu, jāpastāst, ka nu, mūs var skatīties gan TikTokā, gan arī YouTube, gan Facebookā, un īpaši jāuzsver TikTok konts. Mums ir forši TikTok konts ar nosaukumu EHR Life, kur mums ir, ja nemaldos, ap 20 tūkstošiem sekotāju. Taču Ryanair, jāpiemin, viņiem ir super izklaidējošs forši saturs TikTokā un viņu kontam. Tuliņ pateikšu precīzu sekotāju skaitu, bet viņu TikTok kontam ir... Nu, gandrīz tik pat cik mums? Gandrīz tik pat cik mums. Tikai nē. 1,9 miljonu. Tā kā droši varat piesakot arī, lai viņus jaunā gadā iepriecinātu ar 2 miljonu lielu sekotāju skaitu. Tagad gan mēs pirms brīža stāstījām par vienu baigo foršo prieku, kas ir Radio Latviešu Repa Hiti kanāla atklāšana EHR aplikācijā un arī EHR.fm. Tas ir klausāms. Mums bija rītīgi foršs podcasts šoreiz izstāstām, bet mums nesanāca atskaņot pareizo video, kuru mēs gribējām jums rādīt. Un tieši tagad palūksim video cilvēkiem aizkadrā. Uzlikt video ar numuru 6. Ja tavā plēdistē biežāk skan ants nekā līvi, pieļauj, tu skaidri zini, kā ir būt pa zīvi, vienkārši nerunājot par viņa dzīvi, visādi citādi eksistēt var zini brīvi. Tu esi sīvsu, vai tikai mazi zīvtiņ, te pat netālai stūri ir kas, leģit pirtiņi, tur būs plāsas līdek, jā, un arī brēns, un paļubumu arī kas, jā. Maldusēns, lielā zīvi vajag varen liela āģi, visu dzīvi zinu, kā tu diem pats viso glāzi. Zenek savā kuģī sagājas jau sviestā, jo to lielo zīvi sajaucas ar ciema čiepām, Gandrīz mani savās, jo menti domāja deņam gāklās e granāt, bet vienkārši mauts uz EHR savās, rindas koza ozē Gustavo parād. Lielā zīme, lielā zīme, lielā zīme, labs ir dīgā bija. Lielā zīme, lielā zīme, lielā zīme, labs ir dīgā bija. Jā, nu, dargie tiešais skatītāji, te joprojām Eli un joprojām es, Tomas Barons, un mums sazvan turpinās vecgad tiešaidē, un mums ir pieslēdzies viens cilvēks, kurš ir atgriezies šajā gadā, un mums ir liels prieks, jo koncerts, kuru viņš aizdīja arēnā Rīga, ir viens no spilgtākajiem šajā gadā aizdītajiem, un mums tevi vajadzēja atpakaļ. Es nezinu, kurā personā runāt, bet... Punkts. Jā, punkts, jā. Bet man gribās teikt, čau, Gustavo! Nu, es varu runāt no abā personām. Nu, stāsti, 31. decembris, kur tu šobrīd atrodies un kā tu grasies aizvadīt veco un sagaidīt jauno? Šobrīd es atrodos savā darba istabā, un līdz šim, nu, no kaut kādiem pulkstens 12. sēdēju pie muzona. Tas nāk, tu pabeidz nepabeigtos darbus. Es turpinu, jā. Turpinu pabeigt. Nu, ļoti forši. Tas ir tas, kur es esmu šobrīd. Vēl kaut kādas stundas, visticamāk, līdz vakaram es būšu te patās. Un tad vakarā es nolēmu tā vadoties, un ar draudzi vienojos, ka vadīsimies pēc sajūtām, kā mēs jutīsimies vakarā. Vai nu mēs paliksim tādā mierīgajā gaisotnē mājās, un divatā vai nu mēs kaut kur aizplivināsim par Rīgas pasākumiem. Kurš ir daudz.
Ļoti daudz. No iepriekšējā ar Jāni Krīvānu, ja prevenču izrunājām, ka mēs tiksimies mazajā princī, tad nu, ar tevi varbūt kaut kur arī, bet nu, runājot vispār par šo gadu, es zinu, ka tev viņš ir notikumiem nenormāli bagāts, un viss kaut kas ir noticis, un mēs arī daudz ko esam ar tevi kopā izdzīvojuši, gan tu biji ciemos pie manis pirmajā dzirdēšanā, gan arī tev bija, teikšu tā, liela koncerts, giga mega koncerts, kur pulcējās visi krūtākie Latvijas reperi uz vienu skatuves. Vēl arī, protams, tu iesaisties mūsu mūzikas kanāla atklāšanā. Bet nu, kas tev ir tāds, nu, teikšu tā, pats foršākais notikums, ko tu vari pateikt? Tieši par 22. gadu. Tieši par 22. gadu. Es domāju, tieši tas nosauktais apjoms viss arī ir tas foršais notikums. Tur tā... Nu, tas viss gāja uz tādā ģeometriskā progresijā, protams, uz to lielāko, ko jūs jau vairāk kārt pieminējāt arēnas koncertu. Bet principā, jā, tas ir tas apjoms, jo apjoms bija diezgan paliels, ko es biju uzņēmies šogad. Un šo to es paguvu, plānot apjomu ietvarošu. Šo to es nepaguvu. Klau, nu labi, tad mums gribētos, es zinu, ka arī reizēm tavi stāsti iz dzīves, nu viņi tiešām ir, tu viņus māki jauki pastāstīt. Es gribu šobrīd nolikt malā kaut kādus politiskos notikumus, bet tieši vai nu pašam Gustavo, vai nu Arsta Rūsmirusam, kas ir bijusi lielākā izgāšanās vai neveiksmi 22. Gadā, par kur tu varētu pastāstīt ar tādu, nu, ņemiet par piemēru, lai tā nenotiek. Nu, tas ir tas, ko es esmu pieminējis, visticamāk, to var pieskaitīt, visticamāk, pie tām izgāšanām, ir plānošanas grūtības, teiksim tā. Jā, jo cerot uz labāko rezultātu, nu, tomēr arī vadoties pēc iepriekšējiem gadiem, es tā kā sev saliku visu to apjomu, bet man jau gada sākumā likās, tas ir nereāli. Es nekad mūžā tādu neesmu izdarījis. Bet, nu ko, es, nu, lai cilvēkiem saprotams, par ko ir runa, bija plānots, ka uz koncertu tiks prezentēts arī jaunais albums, Gustavo, piektais studijas albums un grāmata, un tad kaut kāds, nu jau nedēļas, divas, trīs pirms koncertu, man bija jāpieņem tas lēmums, ka man tie divi projekti ir mazliet jāiepauzē, lai pienācīgi sagatavotos koncertam. Tas man bija diezgan liels emocionāls izaicinājums, jo ir kaut kāda daļa manis, kura nepadodās un saka, nē, vienkārši ir jāmalc. Un ir kaut kāda cita daļa, kur saprot, ka nu, to līdz tās būs uzkāriens. Nu, un tā arī bija pēc arēnas. Es nezinu, vai tā ir pie izgāšanām, nu tā kā pieskaitām, bet pēc arēnas es uzreiz noķēru Covidu. Jā. Un pirmo reizi pa visu šo laiku, līdz šim man kaut kur arī likās, ka varbūt Covidu nav, jo es nevienu. Es jokojos, skaidrs, ka bija un bija līdzcilvēki izdzīvojuši to, bet man nebija, nu, nācies pašam to saskarties. Jā, tas bija diezgan hardkorīgi. Tieši pēc koncerta, kad liekas, ka oho, tagad var to visu izbaudīt, man bija tās Lau, nu, es droši vien gribētu lūgt tev, ņemot vairāk, ka nu, mums laiks ir ticik, viņš ir tiešraidē. Mēs gribētu, vai tu varētu kaut ko gan savā Gustavo vārdā, gan savā Arsta Rūsmirus vārdā Radio Latviešu hita klausītājiem novēlēt 23. Gadā? Es novēlu... 23. Gadā spēt ar vien vēl sevi mobilizēt, jo mēs dzīvojam Latvijā, kur liela daļa, man liekas, no darāmajām lietām, kuras cilvēki ir uzņēmušies mūsos un sabiedrībā turās nu, ļoti bieži uz entuziasmu. Un es novēlu šo entuziasmu nezaudēt, lai arī nākamais gads būtu radošs, lai arī nākamajā gadā mēs spētu tikt pāri tiem negaidītajiem apstākļiem, ar kuriem mēs saskaramies pēdējos gadus, ar vien pārsteidzošākiem un pārsteidzošākiem, kurus mēs nevarējām vēl pirms gadiem 3-4 iztēloties. Un arī nevaram kontrolēt. Vienkārši met tādus strumpjus, ar kuriem mums kaut kādā veidā jātiek galā. Nu, un es novēlu tikt ar to visu galā un uzturēt tādu možu pozitīvu garu.
Ļoti sirsnīgi, patiesi, un es domāju, ka katrs varbūt kripatiņu sev no dzirdētā varēs paņemt un likt lietā nākošajā gadā. Savukārt mēs tev vēlam 23. Gadā, nu, tā teikt, iemācīties plānot, lai tu tiec ar to galā. Es joprojām pats personīgi un ceru gan arī Eli un Radio Latvijas šī klausītāji, mēs gribam kaut ko lasīt. Tu zini, par ko es runāju. Jā, jā. Lai izdodas grāmatu aizvest līdz gala lietotājiem, jo mēs gaidām. Un līdz ar ko? Nu, protams, arī, lai muzikāli bagāts 23. Gads. Paldies, paldies. Jā, paldies tev par laiku. Un laimīgu jauno gadu. Laimīgu jauno gadu. Čau. Jā, nu redz, vēl viens lielisks mūziķis ir sazvanīts, ir nedaudz parunāts, un ar ko vienmēr es augstu esmu vērtējis tieši Gustavo, gan Daļradu, gan viņa pašu kā personību, ir tas viedums, miers un runas maniera, kādā viņš komunicē un stāsta lietas, jo vienmēr šķiet, ka tu vari noķert sevi tajā, es saku, es tur arī esmu bijis. Nu, tā jā, kā tālāk. Jo tas pats laika managements, man liekas, tas ir arī kaut kas tāds, kas man šajā gadā kliboja, un pastāstīšu, no mūsu top 5 priekos un bēdās šajā gadā. Top 5, nu tādā nedaudz izgāšanās virzienā. Esam pieminējuši arī to, ka šie pasākumi bija tik daudz, un es arī uz visiem viņiem braucu, ka es šos pasākumus mēģināju apvienot ar dažādām arī izklaidēm. Nu un rezultātā tad... jāpastāsta tas, ka nu, sanāca būt vienā ballītē, pēc tam otrā ballītē un beigās nekur. Nu, es varbūt nedaudz ielišu arī to kapeiku no sevis, ir, lai jūs saprastu to sajūtu. Mēs esam vienojušies, kad ir jābūt tur. Un es jau redzu tagad, nu, jau sarakstē no rīta, es jau saprotu, nu, skaidrs, te burtiņš aizmirsās, te mēs pielikām divus burtiņus, nu, vai tā vakar kaut ko darīja? Nu, tas ir tas, bet savā ziņā tas nebūtu no mūsu pusē, nav bijis kā pārmetums, bet man šķiet, es augstu vērtēju šodienas tavu dalību šajā tiešraidē, jo tiešām gadi ietveros Radio Latviešu hīti, šādos video procesos. Šī ir pirmā reize, kad Eli man vakar godprātīgi aizgāja gulēt un naktī nebija uz kādu pasākumu filmēt saturu vai kā citādi, izkrāšanot savu dzīvi. Bet, lai jūs saprastu, par ko ir runa, mēs esam sagatavojuši vienu video. Video cilvēki, lūdzu 7. Video. Klausies savējos! Maucam! Ok, maucam! Karska bimini, te pale karska bimini. Heitarā gaļien kā BBC un šaurots visiem maniem mīnīm. Man sauc Ancis un tu klausies Jā, ok, vēlreiz 3, 2, 1. Čau, man sauc Ancis un tu klausies Radio Latvijas hit. Jā, tad tikko bijām tavu koncertu. Sorry, amazing. Kā tu jūties būt uz lielās skatuves? Bija ļoti liels prieks redzēt piepildīt mainstage vietu, arī to, ka ne tikai līdz skaņotāju būdē, bet redzēt, ka aizmugurē vēl cilvēki stāvēja tālumā, tā kā liels, liels pūles. Drusiņas satraukums, tā kā nu, tāda atbildība, jo tik pa brīdiem skaties, un tu aizmirsti, ka jādomā par mūziku, tu domā, tā kā es šeit nonācu un kāpēc tie cilvēki tur stāv, un tas brīžiem izsita no līdzsvara, tā kā man drusiņi, man liekas, vēl ir jāprot ar to sajūtu ar lielo publiku, bet kopumā, protams, sirreāli un superīgi publika šodien. Sajūtas mošpitā, es biju pirmo reizi savā dzīvē mošpitā, ja pēc nice, kaut kas vispār nebijis, bet mūsu sauklis ir klausies savējos. Pastāsti, tu klausies savējos? Jā, protams, ka vēl klausot savējos. Es neesmu tagad šobrīd dzirdējis pēdējos pāris latviešu repu ierakstus, bet beigsies pozitīvs, tam man jāklausās. Gustavo tikko iznāca klips, kurā es arī tevi redzēju. Jā, pareizi, Gustavo ir apakaļ. Es vēl tikko redzēju, kaut kādā futbola komandā ir vēl viens Gustavo pieņemts. Mums ir jau divi Gustavo. Es pieņemu, ka tas mums vajag apakaļ. Gustavo ir iedarbojies stiprāk, nekā mēs bijām gaidījuši. Tas video klips. Nu ko, tiešraides skatītāji vecgads savējiem, ar jums kopā joprojām gan Eli, gan arī es Tomas Barons, un mēs esam sazvanījuši vēl vienu spilgtu latviešu estrādes leģendu. Cik vai moldē? Inter Busuli, Inter čau, nāc uz gaismu, mēs tevi neredzam. To te? Zūmotne, man ir zūmotne. Superīgi. Mums tā ir cilvēki prasīja, vai tev augšā, tā kā mugurā augšā, tevi tiešai dapakšā jaunais gads, tu šortos esot. Jā, esmu gan. Klāvam pats runcis vai runcene?
Tā ir runcene, viņai vārds ir pupa. Viņai patīk šeit sēdēt. Es te tās par neko tiešādus raidu no šeit, un viņa sēž, un viņa neiet ārā. Bet nu, tagad viņa laikam saprat, ka te būs kaut kāda filmēšana. Viņai laikam nepatīk filmēties, bet nē, nu viņa... Tā, kaut kur mums mazliet... Tā reizēm gadās tiešādē. Video iesaldējās, bet mēs ticam, ka drīz jau arī es pieļauju, ka... Tas savu vietu šajā pasaulē. Beidzot, aizgāja. Oi, tors ir redzams. Klau, Inter, liels prieks, ka tu atradi laiku parunāties ar mums un ar Radio Latviešu klausītājiem. Mēs visiem kā viens jautājam, noliekot mazliet malā, politiskos notikumus. Kas ir bijusi tava lielākā izgāšanās 2023? Oi, wow, kolosāma. Ar mani notikušas ir tikai labas lietas šobrīd. Es neesmu izgāzies nereizi. Bet kāda vilšanās varbūt? Vilšanās bija par Putleru. Vilšanās, totāli vilšanās. Jā. Par viņa teiksim, veselo saprātu. Ļoti liels šaubas. Tā ļoti liels visiem tāda kolektīva vilšanās ir. Tā ir kolektīva vilšanās. Nu, es domāju, man piekritīs vairākums EHR klausītāji. Man viss ir bijis tiešām kārtībā. Man ir bijis brīnišķīgs gads. Ja? Sākum... Pie reizes pastāsti, kas tad ir tie tavi brīnišķīgie notikumi, kas ir notikuši? Nu, es varbūt varēju... Nu, Nu, gada sākumā, protams, es sākšu uzreiz ar depresiju, jā, gadrīt. Bija tāda diezgan spēcīga depresija, ja sākums tiešām bija forši. Ar tādiem, zini, nu, mēs bijām domājuši, nu, iet, nu, aiziet kaut kur, vēls, pat nezinu, kur. Plāni bija lieli, es biju gatavs visam, jā. Bet tad iestājās depresija kaut kur ap februāru beigām, jā. Un tad jau lēnām ar vasaru, ar to, ka tas Covid beidzās, ka vismaz viena nelaime ir pagājusi, ja. Covid beidzās, tad tie, nu jā, nu naivi jau varbūt, bet tad tie koncerti, ja, mazliet varbūt mazināja to depresiju, varbūt arī pati vispār viņi mani nobeidzināja. Bet es turpināju sekot, protams, līdz, un vēl joprojām turpinu sekot līdz, kas notiek pie mums šeit Eiropā, Ukrainā. Tā kā, nu, turam īkšķus un visu pārējo pirkstus un nezinu, krāniņus. Da, jebko, tā sakā, kulaciņos un īkšķīšos, lai viss tas beidzās. Jā. Nu, tā ir man tāds gada apskats. Super. Bija baigi forši. Mēs pārgājām uz saules paneļiem, jā, šogad. Arī uzstādījām saules paneļus. Maleči. Kurinājām uz gāzi. Jā. Okay. Mēs pateicām ne ārzemju gāzei, jā, pārgājām uz malu. Bet rītīgi labi nedomāju, ka te ir kaut kāds ģirievņi, ja, kaut kāds ciems. Viss ir automatizēts. Atliek tikai iemest iekšā. Man vairāk nekas nav jādara. Daudz domā, ka nu, malka baigais čakars tur. Tagad tev jāsēž tur, un katra pagalīte tur ir jāvaktē, ka tikai kaut kas neuzsprākst. Vai? Nē, mūsdienās jau, nu jau malku ar malku kurināt, tas jau arī nopietni. Jā, ka tas nav par neko vecīt. Ja man ir par neko viens dalībnieks, četradarnieks nāk, un viņš tad par neko kaut ko večiem pasakās. Var ņemt viņu kadrā, ja lapatīk. Nē, viņš jau aizģāja. Jau aizdesās. Viņš ir rosoļus griež, un es arī nu pat viņi skatījās, visi skatījās EHR tiešraidi. Nu, kad tikai nepalaistu garām, un tad man būtu bļāvuši sēto, ja es biju kūpinātavā, iedarbināju kūpinātavu. Kūpini. Jā, ko tu kūpini? Nu, standarts lietas, neko sarežģīt, lasīt. Tas ir visātrākais, visērtākais. Svētku galdam, ja? Gatavo svētku galdu tūliņu. Svētku galdam, jā. Mums viņš būs īpaši pieticīgs šogad. Mēs bez ciemiņiem, bez jautrības, bez uguņošanas. Spēlēsim visādas spēles, mums ir spēļu saraksts. Ādamam bija 7 dēli, kas tur vēl dziesmu na. Tas ir dziesmu kaut kādi dueļi un... Mums ir kaut kāds 8 spēles, meitas sarakstīt, mēs visus viņus arī spēlēsim. Fū. Es atceros, ka to savulaik tu mums vienā raidījumā stāsti, ka jūs ar ģimeni spēlējāt spēles, un kādam bija jāpēl dīķis pāri, tas bija, neatceros, vai nu puikam, vai tev, kuram bija jāpēl tas dīķis pāri? Manam puisītim.
Bet tagad mēs esam gājuši tālāk. Mēs esam... būs arī tā spēle šodien arī, es tev citu. To, nav to izaicinājumu. Izaicinājumi ir mazāk. Ja? Patiesība vai risks? Patiesība. Parasti tur ir runa par kaut kādiem brūtgāniem un brūtēm, un lai tu esi pučojies un tā tālāk. Klasiskie, parasti jā. To neviens neņem. Visi iziet uz risku. Ja mēs to pat esam spēlējuši kaut kādā sēdnīcās, un tad mums pēdējais tās hīts ir, kad jāpiet pie galda un jāpasaka labu apetīti. Tas, kurš izvēlas risku. Svešam cilvēkam, ja? Svešiem cilvēkiem, jā. Mums ir baigi labais tāds... Labi, nestāstīšu tuvāk, bet nu, mēs to aizvakar izdarījām arī šādu. Te. Un baigi forši visu. Paldies, redzēju, kā ēdnīcā. Tas ir Sabilē tajā gastro. Tagad man Una zvana, bet mēs esam sazvanījušies, vai ne? Jā, viss ir kārši. Tā, nu mums pārtrūka Inters. Jā, nu redz, nezinu, vai mums vēl izdosies ar viņu sazināties, vēl gribējām, lai vēl lūgt Interam pateikt kādu novēlējumu radio. Tieši skatītājiem arī paši novēlēt māksliniekam kādu jauku un sirds pildu vēlējumu jaunajā gadā. Klau, konkurs ātri mums ir jāpalaid. Ātri, jā, tātad visi tie, kas ir TikTokā, visi tie, kas ir Facebookā, dodas uz EHR YouTube kanālu, jo tur ir iespēja laimēt Rainer 100 eiro. Dāvanu voucheru. Būs jāatbild uz konkursa jautājumu. Konkursa jautājums skan sekojoši. Uz cik daudz galamērķiem Ryanair piedāvā lidojumus? Inters ir apakaļ. Ātri, kā darām tagad? Tagad Inter ātri, un atriežamies pie konkursa. Inter, mēs nepaspējām pašu galvenu. Liels prieks, ka tu radi iespēju to Zoom ieslēgt vārreiz. Par Sabili. Cik tad tur tā dara? Klau, mēs tomēr gribētu lūgt tev, lai tu radio latviešu hītu klausītājiem un visiem tiešraidz vecgad savējiem skatītājiem vienu tādu veselisku novēlējumu. Tu lasīsi no kaut kurienes? Latviešu hītu klausītāji. Ko es varu novēlēt? Nu, laimi! Laimi, tas man liekas ir, tā ir ļoti laba lieta, kura mums, nu, brīžiem ir pietrūkst. Ja? Bet ja tu noķer to laimes sajūtu, man liekas, tā ir visbrīnišķīgākā sajūta pasaulē. Un tad arī ir miers pasaulē, tad arī veselais saprāts atgriežās, tad arī ir, protams, mīlestība un viss pārējais. Dargie draugi, esiet laimīgi jaunajā 2023. Gadā, un ar mums viss būs kārtībā. Un ejam kopā uz kaut kādu mērķu, kuru mēs, iespējams, pat neredzam. Bet pats galvenais – kopā, daram visu kopā. Palīdzēsim citiem, iesim uz darbu, protams, arī atpūtīsimies, ja, jo mums no darba atpūta arī ir vajadzīga. Un tikai tad, kad mēs būsim atpūtušies fiziski, mentāli un garīgi, mēs varēsim palīdzēt citiem, mums vienkārši jāturpina strādāt, jāturpina priecāties, baudīt dzīvi, lai mēs tiešām varētu uzvarēt ļaunumu ar savu mīlestības pistolīti, kura mums katram Mēs tev pretī arī noteikti teiksim novēlējumu, tas arī ir prieks, laime un viss pārējais, lai mums visiem ir. Un protams, mēs arī tiešām no sirds priecāsimies dzirdēt tev jaunus darbus un redzēt tevi ciemos pie mums studijā. Tā kā tiešām, Laimīgu tev un tavai ģimenei jauno gadu un starp citu ļoti smuks sapņu ķērājs. Jā, nu, pie manas mammas veikaliņā šāda varīgā. Talsās Krišu Valdumā arī labi. Laimīgi jauno gadu tevi savējiem. Paldies tev. Čau. Starp citu šovakar Bujāna dziesmai pirmizrāde. Es nezinu, kāds aizsūtīja. Jā, bet es ceru, ka kāds aizsūtīs jums uz e-pastu. Jauna dziesma. Radiators. Radiators. Klausīsimies. Klausies savējos. Paldies tev, Inter. Čau. Klausies savējos. Tieši tā. Čau.
Redziet, draugi, tehnika dar brīnumus, un paldies internetam par laiku un iespēju vēlreiz pieslēgties. Eli, tavās rokās. Vēlreiz atkārtošu. Tātad mūsu superīgais sadarbības partners Ryanair piedāvā jums iespēju šeit un tagad mūsu EHR YouTube kanālā laimēt 100 eiro dāvanu voucheru lidojumiem. Nu ko tad konkursa jautājums, uz kuru jums ir jāatbild? Cik daudz galamērķus piedāvā Ryanair? Un vai mēs minam arī daļu no kurienes tieši vai vispār? Es domāju, ka pieminam. Pieminam gan, jā. Precīzs jautājums. Cik daudz dažādus galamērķus no Rīgas piedāvā Ryanair? Tā kā droši rakstiet savu pareizo atbildi mūsu EHR YouTube čatā, un iespējams kāds no jums, kurš pirmais atbildēs pareizi uz šo jautājumu, tiks pie Ryanair dāvanu vouchera 100 eiro vērtībā. Jā, bet galu galā, ko tad šodien vēl šeit vecgadā savējiem jūs varēsiet sadzirdēt un ieraudzīt? Pirmkārtām mēs vēl sazināsimies ar grupu Astronautu. Un, protams, kas tas būtu pa vecgadu, ja prāta vētra ar mums neparunātos. Ar prāta vētru ir interesanti. Mēs nezinām, ar kuru no mūziķiem mums tieši izdosies sazināties, bet liels prieks arī, ka viņi bija atsaucīgi, lai savu sveicienu nodot jums, dargie Radio Latvijas Rīta klausītāji un EHR tiešais skatītāji. Klau, man šķiet ir laiks arī atgādināt, ka mums divi kolēģi, Kato un Mārtiņš Vaters, vēl šobrīd Radio Latvijas Rīta ēterā vada šī gada latviešu mūzikas lielāko notikumu radio ēterā – Radio Latviešu hiti top 100. Jā, tad šī gada top 100 dziesmas šobrīd skan Radio Latviešu hiti ēterā secīgā secībā, un mums jau ir zināma. Top 1 dziesma, top 5 mēs zinām, bet nu, tas, manuprāt, ap 2006 izskanēs, tad, kurš tad ir ieņēmis pirmo pozīciju mūsu topā. Bet nu ko, tagad pieslēdzamies mūsu nākamajam viesim, kas pie mums ir ieradies, Māra, astronauta Māra. Čau, Māriņ, tu tagad biji tāds mākoņu maliņš, esi tur piesēdusies. Es sapratu, ka man pārāk plošā aura izskatās izslēdz ārā. Klau, pirmkārt, mēs no sirds gan savā, gan Radio Latviešu hīti, gan Elī vārdā saku tev paldies, ka tu saņēmies. Es zinu, ka bacils tev nedaudz ir pieklauvējis. Stāsti, kā tu jūties? Vai tu cīnies ar vīrusu? Viņš ies ratā šajā gadā? Viņš ies ratā. Ja tas ir tev lietām, ko atstāt vecajā gadā. Es dzeru antibiotikas, bet zin kā tā trešā antibiotika diena, tu jau jūties tā kā... Nu, ka varbūt arī varētu beigt jau dzert. Jā, spriganums sāk atgriezties. Brīnums sāk atgriezties, prieks sāk atgriezties. Tā kā, bet nevarēs šampanietu dzert. Vīrs atnes mājās bezalkoholisko šampanietu, es uz viņu ļoti jocīgi paskatījos. Un tad ātri vien sapratu, kāpēc, jā. Bet nu tad tā jauno gadu sagaidīsi mājās kopā ar ģimeni, pareizi saprot, jā? Jā, es secināju, ka pēc pagājušā gada bildēm meklēju bildes no pagājušā gada un secināju, kā gada iesāks, tā pabeigas tieši. Tāpat mēs arī svinējām pirms gadu, jā. Tāpat vien mājās. Klau, Māriņ, 2022. Gads ir bijis... Ar dažādiem notikumiem, bet mēs gribam, mums gan nesanāk nekādi ne ar vienu, mēs gribam tos politiskos notikumus pastumt nedaudz malā, bet tieši personīgi vai nu tev vai grupai astronauti, kas ir bijusi tā lielākā izgāšanās vai neveiksme, ka liekas, nu kā tam mēs šitā ratā parāvām? Labi, man ir. Bet zin ko, es ir paklausījies, jūs baigi lepojaties ar savu TikTok kontu, vai ne, un jums ir baigi forši un 20 tūkstoši maleči, bet... Es arī domāju, ka es varētu iesauļot TikTokā, un man bija ļoti episks pirmais iznāciens. Tā ir gan mana, tā ir tā mana izgāšanās. Vienmēr cikot, es ļoti ātri dabūju viral video, jo es izlikos, ka es apēdu kaklu, apēdot čokolādi. Es nenojautu, ka man ir tik fantastisks aktieru spējas. Principā es zinu, ka es varu pretendēt arī uz Oskaru, ja vien man būtu lomas, jo izrādās, man talents bija izcils, jo pilnīgi visi domāja, ka tas ir pa īstams, un cilvēki bija šokā un gan ir izvēmuši, skatoties šo video, un man raksta draudzenes, vien man viss ir kārtībā, un dziesmām tiek pārtaisīt nosaukumu, jā. Nu, tad es sapratu, kad ir auzas, jo cilvēki tā kā nespēju šo vairs distancēt no manas un grupas, un es ļoti ātri
nu, vispār domāju, ko lai dara, vai ne, kad, nu, es esmu pats iedavis rokās melno PR, tā kā visiem, un tas bija interesants piedzīvojums. Atrakies, jebkurš PRs ir PRs. Jā. nu, ja jūtās. Nē, bet Mārija, lai tas tevi nomierina un grupu astronautu, jūs vienmēr mums asociēsieties ar daļu Rīgas, kaka, tur neko nevar izdarīt, jā. Klau, nu skaidrs, šo neveiksmi esam izrunājuši, izgāšanos, bet kas tad ir bijis 2022. Gada lielākais prieks? Ok, mēs bijām ar grupu Amerikā pie Latvijas Amerikas latviešiem spēlēt, Latvijas dziesmu svētkos. Tas bija superīgs piedzīves mums visiem, es pirmo reizi biju Amerikā un es nopirku tur nenormāli skaitu elektrisku pusakustisko ģitāru un... Tas atved viņu mājās, un man ir mana Miss Amerika tagad skaistulīta, un tas atvēra mums baigu apvārsni vispār, un atkal ļāva noticēt, ka mēs daudz ko varam. Bišķiņi vajag citreiz kaut ko ieraudzīt lielāk un ārpus savas tās ierastā, vai ne? Un tad, un tas, man liekas, mums arī pastūma uz to, ka mēs sākām beidzot rakstīt albumu, un tad jaunā gadā mums būs daudz forši notikumu, būs albums, būs liels koncerts, un es vēl nevaru teikt, kas, bet 3. novembris jums ir jāiegrāmato. Tad arī gaidīsim noteikti tevi ciemos, vismaz pie manis uz raidījumu, pirmā dzirdēšana, kur tad varēs arī pastāstīt par albumu, jaunajiem singliem un tam līdzīgi. Es gribu jūs paslavēt, jo jūs esat ļoti strateģiski pareizi izdarījuši. Jo skairs, ka janvārs ir mēnesis, kurā Radio Latviešu Hīt skatās sava gada sadarbības ar kuriem mūziķiem, un tieši aizvakar es saņēmu no grupas astronautu, 3. 11. Un tik sirsnīgs, un kas man šķiet ļoti stilīga pieeja, kad es pirmkārt nākamo gadu, bet tas QR kods ar tām biļetītēm, nu tas ir tāds pasaules līmenis, un ieķeksēts janvārī sazināmies un domāsim, kā mēs varam padraudzēties. Tā es cilvēkiem piesiet pie manis ātri. Iedodiet lūdzu Ilzē to. Klau, mēs gribam tev kaut ko palūgt. Vai tu varētu gan savā, gan grupas astronautu vārdā, visiem Radio Latviešu Hītu un tiešādas vecgadas savējiem skatītājiem novēlēt kaut ko 23. Gadā. Tieši tā. Nākamajā gadā. Es mazs tīzerīts arī februārī mums iznāks dziesma, kur sauksies Manifestē. Un tāpēc mēs arī esam tādas manifestēšanas viņa, un mēs manifestējam visu, ko mēs vēlamies, lai mums piepildās. Tad es arī novēlu, lai cik tas banāli neskan, bet tā kā varbūt veltīt 1. Janvāru nedēļu vai šovakaru patiešām pamanifestējot, ko mēs gribam sev blakus un kādu mūziku mēs gribam radīt un dzirdēt un ko mēs, nu, piemēram, mēs plānojam un mums būs suns, ir mūze tāds, zinu, ko iet. Es nezinu, vai mums būs suns, bet vismaz mēs varam pasapņot. Nu, tad visiem nav vēl pasapņot un ticēt, ka jaunais gads atnesīs tas brīnums. Superīgi, savukārt mēs vēlām gan jums, gan tev pašai, lai nākamais gads ir muzikāli bagāts, priekpilns ar koncertiem. Nu, izklausās, kad ir jau noman... Plāns jau ir, jā. Manifestācija ir nostrādājusi, un tāds tiešām šis nākamais gads būs. Un es domāju, ka mums arī sanāks daudz un dikti tikties arī pie mums šeit koncertos kopā. Tā kā, lai tev superīgs jaunais gads, paldies, ka pieslēdzies, un tad mēs ar Tomu tev sakam čau. Čau! Laimīgi gadu pagadu! Tā. Klau, jā, un paldies Mārai un grupai astronautam arī par iespēju būt vecgadu vakarā pēcpusdienā, kamēr jūs droši vien kaut ko garšīgi gatavojat ar mums. Jā, prāta vētra vēl mums ir priekšā, un ar viņiem mēs jau sazināsimies. Es domāju, ka ir vērts šoreiz atgādināt vēlreiz par šo Ryanair 100 eiro voucher konkursu. Kā mums ir? Mums jau ir kāds uzvarētājs? Es nezinu, varbūt atgādinām vēl jautājumu, un tad apskatīsimies. Varu atgādināt, tātad, lai iegūtu savā īpašumā Ryanair 100 eiro dāvanu voucheru, jums ir jāatbild uz sakojošu jautājumu. Cik daudz lidojuma galamērķu, uz cik dažādiem lidojuma galamērķiem tu vari aizlidot ar Ryanair. Tā kā droši rakstiet pareizo atbildi un precizēšu, ka no Rīgas uz cik dažādiem galamērķiem. Nu ko, nu esam pārunājuši viskaut ko, kas mums ir labs un slikts noticis, kur esam bijuši, kādas mums ir izgāšanās. Nu, bet galu galā ir vēl viens gada prieks, par kuru mums ir jāpastāsta. Bet sākumā par vienu izgāšanos. Tu domā šo izgāšanos? Jā, tā bija šī gada pēdējā lielākā izgāšanās. Lai jūs saprastu,
Mēs šim vecgada raidījumam, vecgads ar savajam, gatavojāmies kādas, nu man šķiet, nedēļas trīs. Kamēr mēs sazinājāmies ar mūziķiem, kamēr Eli izdomāja, ko viņa vilks. Nu, ja pareizi, pareizi. Tad caur cik cilvēkiem izgāja vizuālo materiālu saskaņošanu? Nu, kad pieci noteikti. Nu, es domāju pat vairāk, jo mēs EHR mediju grupā esam krietni liels pulks komandas. Nu, es teiktu, nu kādi 10 cilvēki noteikti redzēja iepriekš sagatavoto vizuāli šim pasākumam. Un nu, arī tika saskaņots ar klientu, un, un mēs viņu redzējām, un viņš jau tiek publicēts. Un mūziķi jau viņu rešēro, un viss jau aiziet. Un kā beigās es sēžu pie savu datoru un es skatos, pagaidu. Kaut kas ne tā, vai ne? Un lai jūs saprastu, kur bija kļūda, mums ir rakstīts tiešraide 31. decembrī 18.00. Ar to saprotot, sākam taču mēs trijos. Nu lūk, un tad skaidrs, ka vesela peripētija, kamēr mēs to visu apgriezām ar kājām gaisā, nu, savedām un novedām līdz jums. Bet nu, jā, nu jāatceras, ka nu, pat labākie kļūdās, nu tā ir. Jā. Savējie labākie visi kļūdās. Bet nu, vēl arī ir jāpiemina tas, ka daži ir labākie, un cik ir zināms, mums ir konkursa uzvarētājs, un tātad savā īpašumā Ryanair 100 eiro dāvanu voucheru iegūst. Mums ir uzvarētājs zināms, un re, kur ir? Līva Ķepīte, un pareizā atbilde ir 32 galamērķi, ir Ryanair... Ryanair lokācijās, uz kurām tu vari aizlidot. Jā. Apsveicam, apsveicam Līvu ar iegūto dāvanu karti, tad pirmdien, nu, iespējams otrdien, sazināsimies ar tevi. Tā kā Līva, noteikti, jo es domāju, ka ja vecgads tik veiksmīgi beidzās, un es tikai varu iedomāties, kāds to varētu būt nākamais gads. Jā, nu, galā mums ir vēl viena izgāšanās, un tagad es gribētu jums pastāstīt par to, ka mēs ļoti ar Radio Latviešu Hītu cenšamies, nu, nevis iekarot, bet būt klātesoši lielākajās Latvijas pilsētās. Un mēs, Daugavpils, piedodiet, mums bija jādod iespēja saviem konkurentiem, kurus mēs ļoti mīlam, sveiciens Radio Star FM, sveiciens Radio Skonto, Radio SVH, Radio tev, nu, un, protams, visām pārējām radiostacijām, bet Daugavpils, diemžēl, pie jums mēs frekvences nedabūjām, un šo mēs arī liekam pie izgāšanās, bet, lai jūs saprastu, mēs esam tuvu, nu, cik nu tuvu, tur ir kāds gabaliņš. Nu, reģionā esam. Reģionā esam, un tā ir Rēzekne, nu, un tāpēc mēs palūksim, lai jūs sajūtat to Latgales garšu, lūdzu, palaist otro video. Kurmuni broļi, latviešu hīti, kurmunis mosis, latviešu hīti, i kurmangalu čiulīčangali, latviešu hīti, latviešu hīti. Tagad arī mūs un Radio Latviešu hīti var dzirdēt Rēzeknē uz 88,9 FM Viļņa. Pau! Slāc īkšā broļi! Klausies savējos! Klausies Radio Latviešu hīti! Un varam turpināt. Nu, kas tad mums plānā tālāk, Tomiņ? Tā, nu, es saprotu, ka mēs šobrīd gaidām prāta vētru, jo... Kuru? Ja, Kuru no grupas dalībniekiem, vai tu nu, zini? Nu, tas būs pārsteigums. Pats zinu, ko es tikko secināju, pat pabīdies man līdz. Cik forši būtu bijis, ja mēs šādi būtu runājušies. Jā, bet vecgads savējiem liels prieks, ka tie, kas mūs vēros ar citu tiktu, kā tikai tagad pieslēgušies, vēl varat paspēt ātri doties uz EHR YouTube kanālu. Tur vēl viens sazvans ar, nu, nu, ar vienu no jaudīgākajiem, man šķiet, vismaz man sirdī, viņi ir ļoti tuvi un mīļi, un es varu izstāstīt patiesībā par grupu Prāta vētra. No. Tad, kad viņi parādījās manā apvārsnī, tā man šķiet, man bija kāda, nu, klase otrā vai trešā, un es iestājos Prāta vētras fanu klubā. Tas toreiz maksāja kaut kā, es neesmu, 20 lati, man liekas, man mamma to maksāja. Un tā kā es jūtos tiešām pagodināts šajā vecgada vakarā, sazināties ārprāts, vai tad tas pats Mihelson kungs, sakiet lūdzu. Jūs mani nedzirdāt? Jums skaņa ir ieslēgta. Mums rāda, kad connectings tā, bišķīt esot jāuzgaida. Tā. Mums, tad, nu, mums rāda, kad tu neesi piekonektējies. Tu konektējies šobrīd. Tā, Māri, tagad tu mūs dzirdi? Nu, mums it kā te viss ir ieslēgts. Tā, tev vēl audio konektējas, tā izskatās. Tā, Māri. Jā, nu redziet, dargie tiešai skatītāji, tas ir tas tehnoloģiskais brīnums.
it kā Zooms mums viss ir iemācījis strādāt vīrusu laikā. Tā, nu, es redzu, ka Mārim, tūlīt pat mēs runāsim ar Māru Mihelsonu. Jā, Māri, mums rādās, ka tev nesanāk piekonektēties ar skaņu. Tagad, tagad ir, jā? Ir? Māri, mēs varbūt varam ar zīmju valodā ar tevi sazināties. Es ieteiktu varbūt iziet ārā no linka un vēl vienreiz atgriezties tajā. Jā, nu, galu galā mēs šeit vecgada tiešraidē stāstām jums, kas tad ir bijuši mūsu lielākais prieks un lielākā izgāšanās, un tieši to pašu arī mēs uzdodam mūziķiem, ar kuriem mēs šodien esam jau paspējuši parunāties, un ar mums bija kopā gan Krivenči, gan Gustavo. Samanta Tīna Ozols, kas tad vēl mums bija? Markus Riva. Kas vēl mums pieslēdās? Latgalīšu reps? Nu, ko vēl mēs piemirsām? Astronaut Māra. Nu, paskā, jā. Un pats Inters Busuls arī, jā? Jā, Māra, es nezinu, kā tādēļ, bet mums rādās Zoom tiešai, ka tieši ar tavu skaņu esot problēmas. Es saprotu, ka mūsu galā viss strādā. Jā, Māri, varbūt vēl vienreiz. Tas, ko mēs šobrīd grasāmies un mēģinām izdarīt, mēs mēģinām sazināties ar grupu prāta vēru un ar tās dalībnieku Māri Mihelsonu, kur mēs jau redzējām, viņam bija balta pārda virsū. Tā. Tagad tu mūs dzirdi. Tā. Ir. Māri. Tu mūs dzirdi. Bet kāpēc mēs tevi nedzirdām? Tevi ir ieslēgts? Nē, tu ieslēdzi savu mikrofonu uz ekrāniņa. Jā. Jā, ir. Čau. Māri, čau. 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 Vai. Klausies, tu redzi, ja reiz tu grupas prāta vērta vārdā ar to egli, tad mēs tā varam parādīt. Mums arī ir! Mums arī ir! Nu, jums jāsēž drusku sāniskāk. Mišis, sabīdās. Lai tas pēdējais kadrs tāds smukāks. Māris stāsti. Ļoti glauni izskatāties, gribēju teikt. Paldies, vēl tu arī, protams. Mums prēmijas izmaksāja. Zelta Auskara jauni. Man glāba jauni, man ar prēmiju. Stāsti, Māri, kādi ir tavi šī vakara plāni un kā tu sagaidīsi jauno gadu? Nu, es jums parādīšu savus šī vakara gan plānus, gan to, ko es daru. Jā, tātad nazis, stīpols, jau kalns ar sagrieztu gaļiņu pīrāgiem. Un apmēram pēc pusstundas aicinu ciemos, varēsim pagaršot, kā tas izgaršo. Un tad tālāk jau to visu vezmā, jūdzam zirgu. Un laižam pie AIS Auškāpes šokar svinēt lielā bariņā. Tad adresa lūdzu aizkadrā nosūtīt, jo man reāli saskrējas iekals mutē šobrīd. Es pat iztēlojos, kā tie pīrāgi būs silti. Jā. Forši. Šobrīd es griežu sīpolus un brīnos, kāpēc nav neviena paša asara. Kas tur ir ar tiem šī gada sīpoliem? Es arī tādu sīpolu aromātu sajūtu. Nu, klausies, nu... Tad šis gads, nu, tev arī ir noteikti notikumiem bagāts un arī grupai prāta vētra, bet, nu, visādi visiem ir gadījies, kaut kas noticis, varbūt var pastāstīt tev vai grupai kādu izgāšanās stāstu 2020. Ā, izgāšanās stāstu, jā, es te mājās mēs apspriedām šo tēmu ar domu, nu, ko tas stāstīs, nu, kā tad izgāzāmies un momentu, un tālu pat nebija jādomā. Stālo vecim būtu ir baigi grūti visu laiku jākārto vārdu. Tātad 22. jūnijas, ja nemaldos. Saulgrieži. Esam laukos, kaut ko īsti plānu nav, bija plānots kaut ko kopīgi svinēt lielā bariņā Jāņus, bet kaut kas tur samainījās, sametās. Brīvs vakars, brīva diena, brīvs vakars. Mēs divatā ar sieviņas kundi sapakojam makšķeres un braucam turpat netālu uz tuvējo ezeru. Makšķerē, tur tādu kolosāli izveidot tādu foršā, tas ir Bilskā, ja, ezers Bilskā. Vidzeme, forša tāda ezera malā ar tādu garu pastaigu laipu un kolosāliem soliņiem. Mēs piebraucam pie ezera, noliekam mašīnu, tur, kur mašīnas arī drīkst likt, nu, stāvietiņa tāda. Izkāpjam ārā, aizējam ar saviem entajām makšķerēm, kaut kādiem soliņiem, krēsliņiem, spaiņiem un viss kaut ko tādā, nu, kārtīgi apkraušies aizējam, sēlkam sēdēt, paiet stunda, paiet pusotra, divas un sāk skanēt mūzika. Un tā mūzika skan, un es saprotu, ka tas, kas skan, ir jau vakars. Jā. Ir jau vakars, tas, kas skan, tas taču ir Jānis Krūmiņš, apvedceļš skan. Kur
bija tepat netālu. Un man bija kaut kā tā galvā, kur tā atcerējos, ka bija kaut kur redzēt to afišu, ka kaut kad ap šo vakaru laikam arī Bilskā būs tas Jānis Krūmiņš un var sagot zaļumbāle. Un es domāju, mēs sēžam, caupējam, nekas baigi neķerās, bet, nu, ir patīkami. Un nu, tepat kaut kur skan, bet es tā domāju, cik forši, domāju, ir, kad ir kaut kur tāds zaļumbāles, cik forši būtu kādreiz tādā arī ietrāpīt un tur skanēt zēmenes un, var sakot, viss būtu kā vajag. Un tieši tas viss, kas piestāv jāņem. Un labi, mēs beidzam to savu makšķerēšanu, pagājuši kādu 4 stundas, jo, protams, skan mūzika un mēs pakojam visu tās savas lietas. Sākam pa to laiku virzīties savu to mašīnas pusi, ejam un ar vienu mūziku paliek skaļāk, skaļāk, skaļāk. Un ko mēs redzam, mēs pieejam pie savas mašīnas. Nē, mēs nepieejam, mēs tuvojamies savai mašīnai, tur, kur viņa ir nolikta tajā stāvlaukumiņā. Un izrādās, ka mašīna ir nolikta precīzi tajā vietā, kur notiek šī zaļumbāle. Un viņa ir precīzi pa vidu un cilvēki apkārt ejo. Ir tāda maza teltiņa, kur Jānis Krūmiņš laiž dziesmas un mūsu mašīna vienīgā atrodas zaļumbāles pašā vidū. Pārējās ir kaut kur stipri tālāk un man likās, ej, nu cik tas viss ir neveikli un ko mums darīt? Nu, mēs nevaram sagaidīt kaut kādas beigas un mēs ejam ar saviem spaiņiem kaut kādiem viss ir milzu daudz aprīkojumu un virzamies un visi skatās uz mums. Es tā kautrīgi vēru to mašīnu vaļā, lieku to visu iekšā, tikmēr visi bija draudzīgi dejot ar riņķi apkārt, nu tad es kaut kā nodzinu nost. Ārpust šī stāvlaukumiņa nāca apakaļ un tad nu, nevarēja nepievienoties. Un tad mēs turpinājām savu vakaru kopā jau ar visiem tur dansojot. Bet nu, tas bija ļoti, ļoti, ļoti neveikls moments. Bet tajā tā, jau vismaz ir forša izgāšanās. Nu, pasties kāda, man liekas, pirmo reizi tāda pieredze un tāds notikums. Bet nu, kas ir tāds spilgtākais notikums, kas jums kā grupai vai arī tev ir noticis šajā gadā? Tas gada prieks. Gada prieks, nu, arī vairāk, tāpat jau atkal mājās tur domājot kaut ko un sievas kundze saka, pēcīgas kāzes. Protams, ka tas viens no tādiem personiskajiem lielajiem notikumiem un protams, kad es atvainojos, es noņemšu. Jā. Protams, ka... Čau! Čau! Protams, ka prāta vētra stūre, kura bija nu, jau sākta plānot jau sākot no 20. Gada, tad 21. Un tad nevar saprast, kas būs, kā būs, vai būs galvenais. Un, nu, viss šis Covid laiks, nesaprotamies, tad sāk, tad pienāca februāris, atkal viss ir akaldas kā pasaulē citādāk. Un tā milza neziņa par to, kad vai būs, vai drīkstēs, un vai vispār vajag. Un tad, nu jā, un tad vienā jaukā brīdī mēs pie sevis tā nolēmām, ka nē, mēs nevaram padoties visam šim te ārprātam pāris gadu garumā, kad ir jādara tas, ko mēs vislabāk protam un jādara, jāspēlē. Un tad arī bija šī te tūra ar noslēgumu Meža parkā un grandiozi skaisti laiks lutināja un viss bija kolosāli. Tas ir tas lielais gada prieks arī. Klaus, skatos, ka mums ir vēl pieslēdzies Jānis Jubalds. Oi, tam mēs laidīsim tagad rietā. Māri, tavs stāsts, skaidrs, ka mēs visi bijām daļa no tā, no tas, ko prāta vētra sniedza gan saviem klausītājiem, gan Radio Latviešu hīta klausītājiem. Nu, priekš manis, mēs Mežaparks pēdējā, nu, 5 gadē vismaz noteikti nebija tā rībējis. Tā kā paldies. Paldies. Jāni, čau! Čau! Nu, jūs mani labi dzirdat arī? Jā. Labi dzirdam, labi redzam. Klau, nu redz, Māris jau padalījās ar to, kas tad ir bijusi viņam lielākā izgāšanās 22. Gadā. Varbūt arī tev ir savs stāsts. Tā, es godīgi skot nedzirdēju, ko Māris stāstīja, kas viņam bija lielākā izgāšanās īsumā. Nu, es nokļuvu pavisam nejauši Jāņu laiku. Jāņa Krūmiņa koncertā Bilskā un bija savu mašīnu nolicis tieši autoplacītim pa vidu, jau nezinot to, ka tur būs pasākums. Un tad, kad makšķerēt aizdevāmies, un tad, kad devāmies pēc makšķerēšanas uz savu mašīnu, tad bija milzīgs kauns par to, ka mašīna atrodas pasākuma pašā vidū un visi riņķī dejo apkārt. Un tas bija tik jocīgi. Ei, tu nos! Jāņa, ko tu liks pretī? Tā, lielākā izgāšanās man... Lielākā izgāšanās, bāc, es šo jautājumu, es ilgi domāju un es meklēju kaut kādu izgāšanos, kas man bija, bet neticami, šis gads man ir bijis bez izgāšanās.
Man nav bijis neviena izgāšanās šogad. Neticam, bet tiešām. Tu vari paspēt. Tu vari paspēt, jā. Jā, es vēl varu paspēt, taisnība. Labi, bet kas ir bijis, vai tavs lielākais šī gada prieks ir identisks lielākajam priekam, ko stāstīja Māris, to mēs tagad pārbaudīsim? Nu, lielākais prieks, es domāju, ir tūris, mūsu vispār tūri, gads bez kalendāra, jo, es domāju, mūsu dzīvē arī pēc visiem Covid laikiem un albums, kas bija ierakstīts un pat video koncerts, kas bija uzfilmēts, es domāju, nu, lielāka gada prieka kā tūre. Es teiktu, tik vienā pilsētā, kur bija, un, protams, Meža parka lielo noslēgumu koncertu, nu, tas ir gada prieks un vēl daudz, kā saka, daudzu gadus prieks, es ar tā varētu teikt. Bet vai mēs pareizi saprotam, tūre jau vēl nav beigusies? Taisnība, kā saka, tas teiciens bija laikam tam sunim jāpārkā pāri astei, ja ir un vēl viens koncerts jānospēlē un jaunajā gadā jūlija mēnesī, ja nemaldos 22. Māri pielabo mani pareizi, mēs būsim Liepājā. Jā, 22. Jūlijas Liepāja arī koncerts, tūris koncerts un dziedāsim un rausim vaļā. Klau, draugi mīļie, mēs, protams, esam ļoti pagodināti un priecājamies par šo sazvanu, bet mēs gribam lūgt vēl vienu lietu. Vai jūs abi varētu Radio Latviešu Hīti klausītājiem un visiem tiešādi skatītājiem, ko vēlēt nākamajā 2023. Gadā? Nu, te jau īstās. Nu, jāvēl, es teikšu, došiem šajos apstākļos ir jāvēl, lai mums būtu katram iekšēji tāda miera sajūta, lai nav trauksme. Ar to visu, kas ārprāt, kas notiek blakus mums kaimiņu valstī. Un es domāju, līdz ko mums būs tāds arī sirdsmiers un miers, mēs arī pārējās lietas varēsim, kā saka, sakārtot un jāsargā savu veselību, savu tuvinieku veselību, protams. Un jā, es novēlētu laikam to sirdsmieru nākamam gadam. Jā. Yes, Māri. Droši vien, ka jau to pašu, un plus vēl to, ko Māra teica, un Gustiņš teica, un Intars teica. Un, nu, mēs esam mūziķi, mēs darām to, ko mēs, protams, vislabāk, un es arī novēlu visiem darīt nākamajā gadā vēl labāk visu to, ko viņi prot. To, ko jūs skatītāji protat, un to, ko jūs vadītāji protat. Nu, un tad jau, ja visi darīs to visu pa 110 un 150%, tad jau arī panākumi neizpaliks, un viss tikai uz labu būs. Savukārt, mēs sakām lielu paldies jums par šiem vārdiem, un arī mēs vēlam gan jums katram personīgi, gan grupai kopumā. Nezaudējiet to savu dzīvīgumu. Esat tādi, kā esat, un jaunā gadā mēs ļoti gaidām vēl jaunas vēsmas tādēļ, lai jaunā gadā jums pēc vārda azotnē nav jāmeklē, lai mūzika raisās. Lai un galvenais, ko vēl obligāti ir jāpasaka, klausamies savējos. Jā. Klausamies savējos. Klausamies savējos. Tā kā paldies, prāt, vētru un īpaši sveicienu no mums arī Ajai Jaušhāpai, kas galgalā, man liekas, jums tā kā tāda māmiņa, un arī paldies viņai par šo, ko viņi ir saorganizējis mums šajā vakarā, un laimīgi jauno gadu jums, draugi! Jā, laimīgi jauno gadu jums arī! Paldies, čau! Paldies! Jā, nu, dargie tiešādi skatītāji, nu redz, tas laiks ir paskrējis zibenīgi, kaut ko mums tur rāda. Jā, nu, šovakar programma ir jāpastāsta, kas tad notiks Latviešu hiti ēterā. Sāksim ar to, ka mūsu tiešādi tuvojas izskaņai. Mums gan ir vēl viena lieta, vēseliska lieta, ko mēs gribēsim pastāstīt. Tieši temats, ko mēs gribam pastāstīt, viens no projektiem, ko mēs esam izveidojuši šogad. Sākšu, es domāju, ar... Tu droši, šitais uz tevi, es atradīšu, ko izstāstīt. Es tagad pastāstīšu par šī vakara programmu, tad ja nu svinat mājās vai pa ceļam kaut kur dodaties uz svētku svinībām jaunajam gadam, tad Latviešu hiti ēterā, ko var klausīties jebkurā FM, kā to pareizi pateikt, jebkurā radio Vilnī, jebkurā atrodoties EHR aplikācijā vai EHR mājaslapā, tad šodien varat dzirdēt 7:00 Latviešu hita 2022. Gada megamiksu no DJ Bekona, 8:00 mūzikas ballīta radio ēterā sākas, 10:00 deju grīda ar DJ Uga, vecgada speciāla izlaidums, DJs Uga arī
ir cilvēks, ka mums jāpasaka paldies šajā gadā, jo viņš tiešām ir ļoti daudz iesaistījies mūzikas jaunradē un, un tusējis, balējies kopā ar mums ēterā. Un tas, ko viņš izdara ēterā, jūs nekur citur, ko tādu unikālu jūs nedzirdēsiet. Lai jūs saprastu, viņš spēja salikt Daft Punk kopā ar Eoliku. Nu, tas jums tā tīri ieskatām. Nu, tad dodamies uz Radio Latvijas šī ēteru un paklausamies to pulksten 10. pulksten 11. ekskluzīvs latviešu hitu 2020. Gada Megamix. Tas ir atkārtojums no pulksten 7. Kopā ar DJ Bekonu. Nu, ko? Un tad pulksten 12. Nu, jau jaunajā 2023. Gadā Ballīte līdz rītam ar visiem populārākajiem, visforšākajiem latviešu hitiem. Nu, un jāteic, mēs tiešām gribam pirms atvadoties izstāstīt vēl vienu lietu. Mēs ar to nobeigsim, tāpēc pirms mēs šo sarunu sākam, mēs gribam jums vēlēt labu vēlējumu nākamajā 2023. Gadā. Pirmkārtām, liels paldies, ka radāt iespēju šodien tiešā devēsgads savējiem kopā ar Eli un mani Tomu pabūt kopā ar tiešām foršiem mūziķiem. Un tieši tā, un arī paldies mūsu sadarbības partnerim Rainer, kas bija ar mums kopā šajā tiešraidē, un divi laimīgie uzvarētāji tika pie dāvanu vaučeriem 100 € vērtībā. Nu, un tad noslēdzot, mēs gribam izstāstīt vēl par kādu Radio Latviešu hīti gada prieku. Un kā jau daudzi mūziķi jūs paši dzirdējāt, viņi nemitīgi atsauc atmiņā vienu diezgan smagu notikumu, kas šajā gadā ir bijis. Un tas, ko teica, nu, bet arī prāt vētras puiši, ka mums katram ir jādara tas, ko mēs mākam. Tātad ārsti to māk ārstēt, mūziķi māk dziedāt. Un arī mēs vēlējāmies Radio Latviešu hita vārdā iedot kripatiņus sevs, kā atbalstu Ukrainas karā cietušajiem. Un skaidrs, ka vieni mēs nebūtu cīnītāji. Un arī tajā reizē mums nāca palīgā ļoti daudz mūziķi. Un mēs izveidojām projektu sadarbībā ar Zelta mikrofonu, un sadarbībā ar Ziedot LV. Bez tam par zelta mikrofonu mēs nemaz nepieminējām, taču 18. februāris lielais notikums ir Ķipsalas kaulē. Tieši tā. Un 12. februārī mēs paziņosim, 12. janvārī. 12. janvārī. Mēs paziņosim laureātus, un arī mums būs īpašs podkasts. Mēs starp citu, ja no gadījumā neesat paspējuši kādam uzdāvināt foršu dāvanu, uz 18. februāru vēl biļetes ir pieejamas. 12. Nē, uz 18. Biļets ir uz 18. 12. februārā, janvārī nevar tikt. Netiks klāt, nē, bet mēs tur būsim ar podcastu. Jo galu galā zelta mikrofons, kādēļ mēs viņu pieminām, viņš mums tiešām ir ļoti liels draugs. Mēs draudzējamies, palīdzam viņam izskanēt plašākā frekvencē un sadarbojamies ar mūziķiem un arī pieminot jau raidījumu Ukrainas atbalstam. Tas bija raidījums Jā mieram, viedoklis dziesma atbalsts, kur zelta mikrofons mums deva mūziķus, un mēs dziesmas izpildījām latviešu valodā, bet ar piedziedājumu ukraiņu valodā. Un ar vienu no šiem dziesmām mēs šajā vakarā arī gribam nobeigt šo tiešraidi, vēlot jums saticīgu, mierpilnu nākamo 2023. Gadu. Kopā ar savējiem pavadīt pēc iespējas vairāk laika, vai nu tas ir ģimenes lokā, vai nu tie ir kolēģi, vai tie ir vienkārši draugi, bet galvenais būt kopā ar savējiem, jo, kā mēs esam sapratuši, man liekas, pēc visa šī garā gada, ka nekas siltāks, mīļāks par cilvēkiem tev blakus, kas var palīdzēt, manuprāt, nav. Laimīgi jums 2023. Gadu un noskatāmies lūdzu 8. video. Ja. Čau visiem! Atbalsts Ukrainas cilvēkiem. Jā, mieram. Viedoklis, dziesma, atbalsts. Кожний погляд, кожний слов залишаєм собі. Кожний погляд, кожний слов. Задлянц тікей амцимой un vis. Задлянц тікей пескаties dzīvei un vis. Cerēt vēlreiz atgriezties, jo vis varētu būt citādāks, bet ne vis. Jo pats būtu cits un tie, kas apkārt arī citi tādēļ tvirtu visu tagad. Kožnī pogļiet, kožnī slova zlušājuma sabī. Kožnī pogļiet, kožnī slova. Kožnī pogļiet, kožnī slova.
slava. Mēs varam kaut ko piedzīvot un viss daļa no tā nožēlot un viss par pārējo vien priecāties, jo viss reiz būs citādāks, bet ne viss, jo pats būsi cits un diegas apkārt arī citi, tādēļ tver to visu tagad. Kožnī pokļiet, kožnī slova zilšāmas bija. Kožnī pokļiet, kožnī slova. Kožnī pokļiet, kožnī slova zilšāmas bija. Kožný pohľad, kožný slovo. Zlšajem sebi. Kožný pohľad, kožný slovo. Zlšajem sebi. Kožný slovo. Každý pogled zlušám sobě. Yeah. Každý pogled, každý slovo. Každý pogled, každý slovo zlušám sobě. Každý pogled, každý slovo. Šams bi.